sākšu visu ar savu liecību, tos, kas man, nu, pavisam, kādēļ es vispār uz Ukrainu aizbraucu, jo nu, manā dzīvē bija tāds laika posms, ka līdz tam brīdim, kamēr es nokļuvu Ukrainā, man dzīve jau nebija tik spoža. Es biju atkarīgs no narkotikām un azartspēlēm, jo viss nauda, kas man bija, kāpēc es tieši sāku kalpot šobrīd naudā, ar naudām vēlos kalpot Dievam, tāpēc, ka agrāk kaut kur astoņas gads es visu naudu nospēlēju, visu, ko es tur strādāju, centos, ja kā nopelnīt, es visu to naudu nesu tur uz tiem bukmēkeru veikaliem. Un tādēļ, nu, sātans man iemācīja atdot, es iemācījos par tiem gadiem naudu viegli atdot. Un šobrīd, kad es atnācu pie Dieva, man atdot Dievam naudu vispār nekādas problēmas nav. Es varu atdot viss, jo es, nu, es agrāk varēju atdot viss, un es redzēju, ka es tāpat varu izdzīvot. Kad arī dzīvojot bez Dieva, es iemācījos izdzīvot ne no kā. Liekas, ka naudas nav, cilvēki, mums ir tāda zemapziņā tādas cietokšņi rodās, ka liekas, ka mums finanses nav. Jo, nu, cilvēki baidās palikt bez naudas. Daudz cilvēki vienkārši baidās, ka viņiem pietrūks nauda ēšanai, pietrūks nauda, ko samaksāt rēķins. Īstenībā tas ir tā lielākā problēma pat arī kristiešiem, kādēļ viņi nevar finanšu sfērā izlausties. Tāpēc, ka viņi baidās, a bailes nav no Dieva. Jo ir tāda rakstvieta. Neuztraucieties, ko ēst, ko dzert, ko ģērbt, apģērbt, nu, viss par tām lietām, lai mēs neuztraucās. Ir tāds tulkojumais, lasīju no veciem laikiem, tur ir uztraukties, tas ir tas pats, kas neticē Dievam. Un tas pats, ja tu uztraucies, ka tev kaut kas var pietrūkt, tad tu neuzticies. Tu to sfēru nav atdevis Dievam, tā sfēra nepiedara Dievam. Tā sfēra piedara tikai tagad Dievam, ja tu pa visiem 100% uzticies. Un to es kā, nu, paliecināšu, kā tur viss notika Ukrainā, kā man tas viss atklājās. Un visu to laiku es, nu, biju kā atkarībā dzīvot, un tad es, nu, es 8 gadus dzīvoju Īrijā, un tur azartspēles Īrijā ir ļoti nu, tur viņiem uz suņiem, uz zirgiem, viņi tur ir vispār traki tie cilvēki, viņiem tas ir katru piekdienu, sestdienu, svētdienu, tā viņiem kā izklājas, viņi uz tiem nedēļa viņi strādā, saņem katru nedēļu tur augsti, saņem tās augstas, un tā viņi tās 3 dienas pavada tenīs azarts, tenīs veikulas, kur tos nav likums, var likt uz tiem suņiem un zirgiem. Un man bija, es strādāju, es biju normāls cilvēks, es nekad nebiju iedomājis, ka tādas lietas vispār ir. Un es strādāju vienā darbā, tur ķīnietis strādāja viens, nu, no Ķīnas. Un viņš man saka, davai uzliks kopā vienu to likumu tur uz futbolu. Es domāju, nu, labi, tur algu normāli, tur 200 eiro, neko neizmainīs manā dzīvē. Likās, ka nekas nenotika, nu, tanī brīdī. Tas bija kaut kāds tā āķis lūpā, un es to naudu pazaudēju, un es tagad atnāku, sāku pārdzīvot, tos 200 eiro pazaudēju, es tagad sāku pārdzīvot, ko tagad darīt? Kā es viņus apakaļ dabūtu? Man uzreiz ideja, kā viņus apakaļ dabūtu. Un es atkal uzliku, un tā, kurš es tanī ielīju, tanī iekšā, tanī... Tas gars man sasaistīja tā, ka es vairs nevarēju, nespēju sev kontrolēt, kurš. Tu sev saki, nē, negrib, kurš augs saņem un, nezinu, kaut kādā veidā tu akal tur atroties, kurš. Un tā tas viss 8 gads, gandrīz 8 gads bija. Kamēr tas viss pazaudēja, man ģimeni pārstāja uzticēties, man bija meitenes nospēlē, kurš viņu man vairs neticē nevienam manam vārdam. Tad viņa dēls piedzim, redzot, ka nu, tāds cilvēks dzīvot kopā nav iespējams, aizbrauc ar visu to dēlu projām. Un tā es paliku viens pats, kurš es tur Īrijā, kurš man vairs nebija jēga, tāds darbam nebija jēga, ko es tur strādāšu, dēļ ko es tur strādāšu. Un tad es, man jau tēvs agrāk teica, ka ir nu, draudz, ka ir Dievs, nu es jau neticēju, es domāju, ka tas ir viss kaut kāds
kā kaut kāds pasaks, nu cilvēki krīt, viņiem tur pieskarās Dievs. Es domāju, nu kur kā tas viss iespējams, nu fiziskām acīm tas liekas kaut kāds, nu teātrs, kamēr to pasaka nepiedzīvo. Un tā visu tos 7 gadus viņš mums sūtīja tur tos video, kur tad mans mās draugs bija vienreiz uz Dievkalpu, viņš to visu redzēja savām acīm, kā mans tēvs krīt, viņš mums atbrauc uz to īrijas stāstu, ka mēs tur pārsmējušies, ka viņš, nu, nezinot, smējās, likās, ka tas, nu, ko es domāju, nu, tētim toši, nu, aizskrits ir, ka ciet, ka kur tad tā var, ka nesen bija narkomāns, te kaut kur Dieva draudzē, kur viņš krīt kaut kas, es domāju, nu, kaut kas jau vispār neatverams manām acīm, tas likās vispār. Un tā viņš tos sūtos video, nu, kaut kā jau viņš sējās mana iekšā, tā sēkla bija, kaut kas bija iesējies. Un tā es, man Dievs izdarīja tā, es, kad pēdējo reizi tā draudze visu laiku brauc, viņa man kā mānīja naudu no maniem ārā, caur dēlu, kur viņai bija tāds plāns, nu man, viņiem negribēja ar manīm būt kopā kā vēlāk, atzin, vienkārši gribēja uztaisīt man dēlu, pēc tam uztaisīt kā vientuļā mātu, un lai sociālajā dienestā viņai maksātu naudu, viņai tāds plāns bija. Un viņa aizbrauc. Vienreiz es tur sūtu to naudu pusgadam dēlam, kurš to visu to naudu atdod, kur internetā man mās parāds, paties, viņi tur visu laiku tusējās, kur vienā tusā redzot, nu, fotogrāfijas otrā. Beigas atved man to dēlam tā čībiņu, un tā čībiņa cauri, man mās rāda, skaties uz tām, nu, kā, kur viņi to naudu liek, kurš. Es tā sāku, nu, aizdomājos, kurš. Nu, neticēju vēl tādī brīdī, kā, nu, bija kāds apmelnots acis, neredz to visu. Es nespēju noticēt, ka, nu, viņi varēja tā darīt. Un tā es kāds 2-3 gadus tā mocījos, un viņi man tā visu laiku, kad es viņai pārstāju sūtīt naudu, tad viņi man atkal zvan. Viņi saka, davai dēlu dzīvosim kopā, atbrauc 2 nedēļas, es atkal atveru to siru tam dēlam, kurš sāk tur centies visu. Pēc 2 nedēļām saka, man neatmierina tā dzīvevēšana, kur es braucu apakaļ pie mammas, atkal tā 3 gadus viņa. A pēdējo reizi, kad viņa man teica, es viņai pat atdevu savu bankas kartu, viņa man to naudu, tā es jau biju nogūrs tā, no tums izspiešana, es biju izsūkts pilns, es viņai atdevu to bankas kartu, es saku, ņem visu to naudu, nu liec tik man ierāk. Viņi visi man augs saņēma visu, es tur dzīvoju, man bija vienkārši, es mašīnas mazgājumā biju tur labi dzeram naudu, es tur vairāk kā 100 eiro man bija dzeramnauda dienā, es ar to dzeramnaudu varēju dzīvot, man nemaz tā auga nevajadzēja viņu atdevot. Un pat tad es nebiju labs, kurš viņai nevajadzēja, ne es, ne tas, viņai vienkārši vajadzēja tā nauda, kurš. Un tā es, nu tagad es saprotu, ka tas jau viss bija, nu, sātans, kas, nu, izmantoja viņas, lai man iznīcinātu. Pilnīgi viņam bija, sātanam bija plāns mani iznīcināt caur viņas, pilnībā man. Un tā viņai jau sanāca tas viss gandrīz. Jo pēdējo reizi viņa aizbrauc, protams, saka, mēs vairāk neatgriezīšos, es te nebūtu, ar tevi negribu būt kopā. Un es, kurš tāds vārds izteica anī brīdī, es pateicu tāds vārds, es vairs negribu dzīvot. Un no pamatā maniem vārdiem atnāca tā nāvs gars mani iegāja iekšā. Es 3 nedēļas gulēju, prosti vispār neko negribēju. Tāda augsta istabī māstu nāku, baiet, brāliet, es saku, es negribu es dzīvot, neko nav jēgs nekam visam. Un tad tā 3 nedēļas, es no 81 kg paliku 69, man bija 12 kg pa 3 nedēļām, es biju viss, nu, viss tur vispār, nu, no mani nekas pārnepalika, visiem bija, nu, bailes skatīties. Un tad es jau biju, nu, kad tu neēd, tu kā gavē, nu, kad ķermens, tu jau kā nu, garīgo pasauli sāk dzirdēt, kurš, nu, jau man 3. nedēļā es sāku dzirdēt garīgo pasauli, tos, kas tur man visādas domas nāca, kurš, un tad 3. nedēļā reāli, kurš, balss, tad es visu, vēl joprojām atceros, man katru dienu tā balss dod spēku dzīvot. Un tādī balsī bija te, Dievs man pat reāli uzrunāja, kurš, ja tu šobrīd padosies, tad tavs dēls nekad neuzzinās, kas tu varēji būt, kurš. Un tu, ja tā balss, ot reāli, kurš, es uzreiz, man tā, kurš, atvērās acis,
Un man viss dzīvē sāk sakārtoties pēc to visu. Nu, vēl kādu laiku es tur viņus tur palīdzēju, tur ap, vēl vienreiz viņi atbrauc pie manīm, pēc tam es divām nedēļām atkal aizbrauc. Un es jau, kad es pēc tam zvanu tēvam, es ņemu no turienes projām, es nevaru izturēt, es tādu dzīvi negribu, kur es... Nu, tā es atbraucu apakaļ uz Latviju. Dievs man es biju nogājis, nu kā ļāva man, lai es līdz pašam zemē tikt, lai pēc tam man varētu pacelt. Ja mēs kaut kā nenomirstam priekš sev, kā savu sirdi, mēs kaut ko, kā pa krievis nesakrušājam to sirdi, tā to sirdi Dievs nekad nevar izmantot, jo ir tāda rakstvieta, kas man atvērās pēc tam, kad es jau draudzē biju, pēc tam es viņu vēlāk izlašīšu, kur Dievs, pirmais, kad Dievs var sākt ar mums strādāt, kad mēs viņam padodamies. Ja mēs viņam nepadodamies, Dievs mūs nevar ar mums sirdi strādāt un lietot, jo daudz ir Dievu kalpotāji, kas, nu, Dievs mums nevar lietot, pateikt tādēļ, ka viņi jau 90% viņiem nav pilnībā atdot savu dzīvi Dievam. Dievs nevar izmantot cilvēku, kas nav pilnībā nomirst priekš sevi. Jo ja mums pat sieva sirdī kaut kāds tur procents liels, nu kaut kādu ietekmi ņem uz mūsu dzīvi, tad Sātans var, nu caur to var atvērties durs mūsu dzīvē, jo Dievam ir jābūt pilnīgi, 100% ietekmi uz mūsu dzīvi, tikai Dievs, šitas vārds, ja mēs to vārdu, kaut kur bišu pa labi, pa kreisi, tad mēs noiet no to sliedu un mēs iet uzreiz uz citu pusi. Kā tur koledžā mācīja, ja sieva un vīrs iet tā kopā ar Dievu, tad viņi iet kopā. Ja vīram, kurš darbs kļūt svarīgāks par Dievu, tad viņš atdalās un viņš aiziet uz citu pusi, sieva aiziet ar Dievu un viņš jau vairs nav kopā. Viņi pat atnāk mājās. Viņam nav kopīgs intereses, jo viens runā pa Dievu, otrs runā pa darbu, viņam nav nemaz pa ko parunāties. Tādēļ Dievs ir ģimenei pats svarīgākais, un arī finanšu sfērē Dievs ir pats svarīgākais. Jo šī sfēra ir viss tāda sfēra, kas ļoti daudz cilvēks savaldzina, un viņi aiziet pēc tam no draudzes projām. Tie daudz, viss, es Ukrainā, tik daudz cilvēku, tur ir bijuši draudzē, kā kaut kāds finansu projekti ir tur koledži, ka tur ir jāziedo kaut kāds finanss, vai ir samit, vai ko, no draudz obligāti kā 1500 cilvēku vienkārši aiziet projām, viņi vienkārši nezin kāda, kas viņiem tur sirdī, viņi kaut ko nevar pieveikt vai noticēt tam, kad Dievs viņus var uzticēt to sfēru. Un tālāk, kad tēvs atbrauc, es tas bija 12. Gadā, es atbriezos no Īrijas. Un tad es šeit Latvijā es pieņēmu Jēzus, Latvijas draudzi. Prieku vēstī, es pieņēmu savu, atdevu savu dzīvi Jēzum. Nu, tēvs vienkārši, es jau tur buntojos pašā sākuma, kad es atbraucu, es 3. septembrī atbraucu 30. Es jau plānoju savu dzīmeni tur uztaisīt tusiņu tādu ritīgu, normāli. Dievs izdarīja savādāk. Viņš sapazina man tur ar meitenēm kaut kādām. Es domāju, agrāk biju domājis, ka draudzēt, nu, pensionāri savākušies un tikai pensionāri iet. Ka tur nav jaunatne, vienkārši mēs vienreiz ar tēvu bija draudzē, tas bija jaun, kad es biju 11-12 gadu, mēs biju aizgājuši uz draudzi, un tur mēs iegājām, nu tur reāli bija tāda atmosfēra, ka mēs tur vienkārši nevarēju nosēdēt, un mēs sāks smieties, un mūs nav izzināra no to baznīcu, skaišu. Un tā mēs ar tēvu tādī reizēm noteica, ka mēs vairāk nekad neiesim uz draudzi. Un tā vienkārši pagāja 15 gadu, negāja nekur. Tēvs jau 7 gadus bija ātrāk, nu kā atgriezās pie Dieva. Un tad, kad man Dievs to vārdu deva, es pēc tam, nu, kad viņš man to uzrunāja, kad es Dievu ir jācīnās man, es sapratu, nu,
Tagad jau es, tagad es to visu saprotu, ka arī tas bija tas lūzuma brīdis manā dzīvē, kad nevis cilvēks man uzrunāja, nevis kaut kas bija klāt, tieši pats Dievs nu, uzrunāja manā dzīvē. Un tā bija man tā, tādī brīdī lūzuma periods. Un tā, man toreiz gāja uz kaut kādu nu, bedri, kur man jau bija izradis sātens, kur es vajadzēju iekrist. Nu, Dievs apstādināja man, viņš man dzīvi, tādī brīdī viņš man apstādināja, un tas ir tāds brīdis, kādēļ es šobrīd esmu šeit. Ja es tādī brīdī nebūtu dzirdējis to balsu, ko viņš man runāja manā garā, viņš jau garīgi runāja, viņš jau neviens cilvēks apakārt nebija, viņš runāja man tieši sirdī, un es viņu dzirdēju, paldies Dievam. Un vēlāk man Dievs atklāja, kādēļ es to dzirdēju. Tādēļ, ka kāds pa manim lūdz, tēls lūdz par manim, ja viņš nebūtu tādī brīdī, neviens pa manim būtu lūdzis, es nebūtu dzirdējis to Dievu. Nu, man vēlāk Dievs atklāja to, ka bija tāds, kad iznīca, nu, bija sātans izvirtības tādī Sodoma un Gamora, bija tāds, bija tāds brīdis, tur ļoti nenormāla izvirtība bija. Un tad tur tas, kas tur bija tas Dievu kalps, prasīja Dievam, ja tu atradīsi šanī pilsētā 30 ticīgos, tu iznīcinās, tad tos Dievs teica, nē. Ja atradīsi 10, Dievs teica, arī neiznīcināšu. Un tad Dievs viņam atbild, ja atradīšu kaut vienu cilvēku, kas tic par šo pilsētu, es viņu neiznīcināšu. Un viņš atrada tajā pilsētā vienu cilvēku, kurš ticēja. Un tāpat ir mūsu dzīvē. Sātans gribēs tevi iznīcināt, nu ja atradīs Dievs vienu cilvēku, kas par tevi tic un lūdz, nekad sātans nevarēs tavu dzīvi paņemt, nekad viņam nebūs iespēja, pat tāpēc, ka ja viens lūdz par tevi apkārt, tevim ir aņģeļi, ap tevim ir aņģeļi un sātans nevar pieeja tev klāt, Dievs tev dod apsardzību, mēs jau fiziski to neredz, nu kad Dievs to pa kā cilvēku lūdz, tavu lūkšanu, ka aktivizē eņģeļus un tev kāda armija stāv eņģeļiem apkārt. A sātans jau baidās to gaismu, kurš viņš nevajag pieeja tajai gaismai. Tā klāt, viņam ir jābūt ar distanci, viņš var, jo vairāk pa tevi lūdz, jo tā gaisma ir spēcīgāka, un tev mazāk kaut kāds tur spiediens uz tavu dzīvi, mazāk tev kaut kādu uzbrukumu, jo vairāk kāds pa tevi lūdz, jo tu ir vairāk drošībā. Tādēļ mums katram ir šeit Latvijā ir jālūdz. Ja mēs gribam ekonomikas uzplaukumu, mums ir jālūdz pa to saimi, nu, mēs viņu neizmainīs, fiziski viņu neviens nevar izmainīt ekonomiku Latvijā. Visi, Dievs ir Dievs varu par varu pa visām valdībām, un viņiem ir tā vara tām saimai. Un lai to izmainīt, tur ir jāienāk Dievs, nu, tur ir jāienāk Dievam iekšā tenī saimā. Tu tikai tad kaut kas tur var izmainīties, atrasties cilvēks, kas ir reāli, kurš sevi paņems, to atradīsies kādu grupu cilvēku, kas apvienosies ticībā un vienkārši sāks lūgt par to visu. Uzreiz jau to mēs neieraudzis, to, tas ir laika periods, kamēr tu garīgajā pasaulē atkaros to teritoriju, ko sātans ir arī kā nu, viņš domā, ka tā ir viņa teritorija. Nu, sātnis jau kā domā, ka viņš to Latviju ir sagrābis, un viņš viņu varēs kā marionetu lietot. Nu, ja mēs kā draudz necīnīsimies, kā es jau teicu, viens ar otru, kā draudz cīnās, viens ar otru, kurš apvienosies, tieši otrādi apvienosies, un vienā garā lūks par to, tad sātana nebūs vispār nekādas iespējas pretoties tam. Viņš vienkārši tiks izdzīts no šīs valsts. Nu, viņa izdzīt to valsts nevarēs viens cilvēks, tur desmit. Tur vajag spēks, nu, kas apvienošanās spēks. Un vienā garā, jo lielāks būs armija, kas savāksies Latvijā, kristieši, jo lielāks būs tas spēks. Nu, un mēs vairāk varēs izdarīt cilvēks labāk. Nu, es tieši esmu šeit vispār, nu, atbraucis vienkārši dzīvoties Latvijā. Es esmu atbraucis, jo es Ukrainā visus tos 5 gadus, es kad atbraucu uz Ukrainu, es paliku bez, man bija
cik man bija tur 100 grivnas, man bija tas apmēram uz eiro, 3 eiro man bija palika. Es paliku Ukrainā dzīvot, man bija 3 eiro piemēram. Nebija kur dzīvot, nebija viena cilvēka, es zināju to Ekaterīnu, ko es zināju vairāk, es tur nevienu cilvēku Ukrainā nezināju. Es sazinājos ar to meiteni. Tā meitene man iedeva mājas grupiņu, kur es varu aiziet ciemos, kurš tur es arī nevienu nezinu. Es aizietu uz to mājas grupiņu, un es saku, nu, tā, Dievs man uzrunāja, ka es, nu, es nejūtu, ka man jābrauc mājās, es jūtu, ka man ir jāpaliek šeit. Un es viņam tā izstāstu, vienai meitenē tur bija kaut kāda viena sieviete, man, kurš atmaksāja dzīvošanu, otra man tur darba atrada, tād, un es tā tur iekustējos tenī, un es redzu, un man to, ko es Latvijā nebija atklāsim par finansēm, tur es to visu ātri apgūvu, man tas likās tā vienkārši, šeit man mācīja to visu, es, man nekā neskārās manai sirdī, man visu to rādīja, to paši te Latvijā, nu, visu to princips rādīja, nu, nebija uz to svaidījums, jo, kad ir svaidījums, viņš tev kā, viņam ir spēks, un viņš tev kaut kā dod uz svaidījumu, piemēram, katrs ir jau svaidījumi vairāk, tur ir priekš finansēm svaidījumi, ir priekš dziedināšana, ir svaidījums priekš kalpošana, priekš vārdu, ir tie svaidījumi vairāk veidi, un lai mācītu par finansēm, tev vispirms pašam tas ir jāpiedzīvo, un jāizietam caur to uguni, tev Dievs pārbaudīs, lai tu ir uzticīgs finansēs, vai tev tas var uzticēt to sfēru. Nu, tolks, ja tev Dievs, piemēram, iedos tur naudu, tev tā nauda var, daudz cilvēks tā naudu savaldzina, un tie cilvēki pēc nedēļas nav draudzē, a viņi jau ar saviem bijušajiem draugiem jau dzīvo pasaulīgu dzīvi, kurš, nu, viņiem, kamēr nauda nebija, viņi tiecās pēc Dieva. Kāpēc Dievs citiem nedod naudu? Tāpēc, ka tā nauda viņiem tanī brīdī nogalinās tos cilvēks. Jo Dievs jau saka savā vārdā, ka viņš mums nedos ne akmeni, ne čūs, ka dos tas, kas mums ir vajadzīgs. Un tanī brīžies, kāpēc daudz cilvēku aiziet uz draudzi, viņi nesagaida to svētību. Jo Dievs ar to katram ir gatavojis to svētību. Neviens cilvēks, kurš atnācis uz draudzi, viņš nav prostāti tā atnācis. Viņš ir atnācis, un Dievs jau viņam ir apsolījis to zemi, kurš. Jo draudzi ir Dievu apsolītā zemi. Un visus tos apsolījumus mēs nevar tur aiz durvīm atrast. Tos apsolījumus mēs var atrast tikai šeit. Tikai šī Dieva draudz. Viņa miesā. Dievs nevar mūs svētīt no pasaules, viņš var mūs svētīt tikai draudzē. Mēs viens otram esam svētīti, cilvēki viens otram ir svētīti. Pasaule mūs nesapratīs. Ja mums būs kaut kāda grūtība, un tu viņiem aizies to stāstīs, tad viņi tev pateiks, nu, tu jau, karoč, nu, eji draudzē. Tev jau tur, nu, daudz cilvēkus, nu, sāk uzreiz, viņi jau to Dievu, daudz jau, kas arī pasaulē dzīvo, viņi to Dievu vārdu zina, kas tur ir rakstīts Bībelē. Viņi saka, ko tu tev draudz nepalīdz, kurš? Viņi uzreiz pirmais pa draudzi saka slikt runāt. Tādēļ mums kristiešiem jāiemācās vienu otru atbalstīt, jo ja mēs vienu otru neiemācīs atbalstīt, tā draudz, nu, nebūs savienota, nebūs viņa stipra. Jo pirmā apustuja, ka draudz, kas bija, viņi to zināja, viņiem tas bija atklāts. Pirmā apustuja draudzē, viņiem tas bija atklāts. Viņi visus savas īpašumus pārdeva un sadalīja, lai visa cilvēka, kas bija tenī draudzē, nebija viens bija caurām kurpēm, nestaigāja uz draudz, otrs nestaigāja tāds. Viņi skatījās, tam cilvēkam tādu vajadzību, viņi automātiski tam cilvēkam palīdzēja. Viņi redzēja viens otru vajadzību, viņiem tas bija atklāts. Un dēļ to jau Jēzus Kristus vispār nomira uz Golgatas krusti, lai apvienotu savu draudzi, jo viņš pats redzēja, ka to nav iespējams cilvēciski izdarīt, kurš no apvienotos cilvēks nav iespējams cilvēciski. Tādēļ viņš gāja uz to krustu, lai nomirt, pēc tam, lai augšām celtos
un lai viņu vietā uz zemi nāktu svētais gars, kas šobrīd ir ar mums. Jo ja nebūtu svētā gara, tad ot, mēs tagad šobrīd sludināt, runāt par Dievu, un viss vairāk, nu, mēs neko nevar izdarīt. Ot, 7 cilvēki vai 10, 20, 30, un viss. Mēs vairāk nevaram aptvert tajā brīdī. Ar šobrīd Dievs ir uzdarījis tā, ka ir internets, ka ir viss sakara līdzekļi, ka mēs vienā mirklī runājot varam aptvert visu pasauli. Visu, tagad jau Facebooks visur ir pieejams, visā pasaulē. Un svētais gars ir viņam ir ļoti ātrums, ļoti liels. Tu runā vārdu, internets jau ir tā, ka viņš jau uzreiz neaiziet tā nu, vārds tavējais. Par to laiku, kamēr tas vārds iet līdz tam cilvēkam, viņš jau ir svaidīts. Ja, un tas atmosfēra piepilto telpu, kur tas cilvēks atrodas tajā brīdī. Viņš automātiski, tas vārds svaidīts, viņš aiziet cilvēku un tie vārdi uzrunā. Un ir daudz cilvēku, kuriem... Nav iespējams atbraukt uz Dievkalpumu. Viņiem tur apkārt otra puse Latvijā vai kurā citās valsts, viņiem nav iespējams šobrīd atbraukt. Bet viņiem iespējams tiešraidēt katru nedēļu skatīties to Dievkalpojumu. Un tādā Dievs Dievu tieši pateicoties svētajam garam šī iespēja radīt. Ja nebūtu Dievs gaistu upuru, nebūtu tas svētais gars šobrīd uz tās zemes dots mums, tad tas viss nedarbotos. Tā telekanāls un visi tie kanāli šobrīd nebūtu dzīvi. Nu, viņš nebūtu dzīvība tam visam. Tādēļ viss, kas šobrīd ir šīs zemes, tas ir Dieva plāns. Un arī katru reizi, kad mēs savācamies kopā, tas jau nav mūsu plāns, tas ir Dieva plāns. Viņš jau tos cilvēkus. Mēs jau nevar nevienu vāru atvest tos cilvēkus. Tev ar roku viņam Nu, var jau viņus atvest, un tolks jau nekāds nebūs. Ja tu viņā vāri ievilks te iekšē, viņš tur buntosies, tev tur stāstīs, kritizēs tev. Mums to, ko es Ukrainā ieraudzīju, kad ir jālūdz par cilvēku, tu viņi var vienkārši, kā es vakara nu, aizsūtīju ielūgumus, vienkārši aizsūtīju ielūgumus, cilvēks jau pats izvēlas, viņš grib nākt uz Dievkalpojumu vai negrib. Viņam jau nevajag... kā viņas pierunāt, vai viņas tur nu, labi lūdzu atnāca, vai ko. Ukrainā mācīja, ka mums ir jāciena Jēzus Kristus upuri. Tas upurs jau, tajam upurim nav cena. Un cilvēkam ir jāiemācas cienīt to, ko Jēzus izdarīja uz Golgatas krusta. Un kamēr mēs nav izgājuši grūtības savā dzīvē, mēs to nespēsim. Nu, Dievs man... izvedis ar tādām grūtībām, lai es iemācītos cienīt to, ko viņš izdarīja uz to krustu. Jo savādāk es to es necienīju, es tur pieeju. Nu, man bija tā, ir kalpo kaut kādu pusgadu apnika, reči, akal, iet, atdzīvot divas nedēļas, saprot, ka nē, nu tā dzīvi negrib. Atkal iet uz to draudzi. Man tur 6 reizes skritani kalpošanā cēlos, ka reči, visu laiku man dod to iespēju atkal, nu atkal mājas grupiņas atnāku, iedod man mājas grupiņu, atkal esi palīgs kādu laiku, kamēr es iekuru uzticību, atkal man tur ceļtenī kalpošanā. Un tā viss es gāju cauri. Es pat 2 mēnešus biju laiks, kad es uz ielas dzīvoju. Man pat divs. Es dzīvoju pie vienas sievietes, nu ģimenē tur. Un viņi man gribēja, ka lai es ar viņu sāku dzīvot kopā. es viņus neredzēju kā savas sievas. Un man bija tāda iespēja, vai nu ar viņus būt kopā, vai nu iet projām. Kā palika nebija tādī brīdī, kur tādī, nu nezinu. Es tur Ukrainā biju 2 mēnešus, es vēl nezināju, kā tur dzīvot, kā tur nu, rīkoties. Un es tā ar draugu aizgāju uz ielas dzīvoju, kur viņš mēs... Pa nakti atradāmies dzelzceļa stacijā, tur cilvēki gaida tos vilciens. No rīta tur gulēt neļāp, tikko tu acis aizver, tev uzreiz apsardz jau sit pa plecis, kur viņš cilvēks augšā, te nekāda guļēma vieta nav. Mēs gulējām, kur viņš metro braukājām, tur tā 40 minūtu brauciens no viena gala līdz otram. Aizbraucam, izkāpam ārā, atver acis, iekāp nākušienu.
tā mēs kāds 3 stundas pabraukai, kamēr tur bišķiņ aķēzies, un tad iet ārā, tā ir pilsēta, un mēs pēc tam braucam evaņģelizējam, mēs vēl katru dienu evaņģelizējam, mēs vēl tas, ka man bija tas grūtais laiks, es no Dieva neaizgāju, es vēl pateicīgs biju Dievam, man tur reāli bija interesanti, es tur reāli piedzīvoju tāds brīnums, kurš, es tur agrāk tāds brīnums nebija redzēt, mēs tur, kurš nakti atrodas, no Armēnijas ar vilcienu atbrauc viens cilvēks, mēs tur sāk runāt, sarunājās, kurš, izrādās kristietis, kurš, mēs tur tāda lieta mums sanākus, viņš mums tur uzklāja galdu, tur pat uz vietas, tenī dzelzceļa stācijā, iedod mums finanses, kurš, vēl pēc tam kādu nedēļu ar mums kopā nāca uz lūkšanām uz draudzes, kurš, kamēr viņš bija Ukrainā, un es tur vairākas reizes, tā vienreiz bija mums augsts, nu tāda mīnus 20 bija tur, un tur diezgan tāds pavērsts bija tenī ziemā. Un mēs tur visi sildās, tāda maziņa telpiņa, mēs tur sildās tenī telpā. Mēs sāk pat Dievu runāt, tur reāli tā piepildās tāda atmosfēra, kurš viss tur jautājums prasa, kā tu draudzē ej, kurš kā tu tā nu, gadījies, ka tu esi šeit, kurš nu, tu jau ej draudzē. A tu šobrīd ar mums te kopā, tu sejies, kurēks dzelzceļa stācijā. Nu kā reāli, tādī laikā es nevarēju to izskaidrot viņam. Viņi jau nesaprasties, viņam teikt, ka tas man ir kāds Dieva pārbaudījums, man ticība pārbaudīts, ka tādī brīdī Dievs man pārbaud, jo, lai man uzticētu ko vairāk, es tādī brīdī gāju to cauri vienkārši. Un tā Dievs man tur visādās, tad es biju visādās pilsētās, visā tur gadījumu, es kalpošanā krīt, man aizsūt uz citu pilsētu, un tā es tur par 5 gadiem 12 pilsētās pabiju. Un katrā pilsētā bija savs kaut kas jauns, tu jau citā pilsētā, citi cilvēki. Nu, to, ko es tur ieraudzīju, kad Dievs bija visur ar maniem, kurš. Nu, viņš man kur neatstāja. Atradās kādas sievietes, atradās kādas cilvēki, kas man apģēra, kas man ēdināja. Atradās viss, kas man dzīvē bija vajadzīgs. Man nevajadzēja domāt, ko es ēdīšu rītdien, ko man vajag ģēt, ko viss. Man pa to vispār nebija jāuztraucās. Es visu šos gads, es tagad tā, man ir tā dzīve, ka man nekad nav baila, vispār nav bailes. Būs nauda rītdien vai nebūs, būs dzīvot kur vai nebūs. Es jau to viss izdzīvoju, es tur pārgāju cauri, man jau vairs nav bailes. Es zinu, ka tur visur bija Dievs ar manim, no ko man baidīties. Ja raksturiet mums saka, ja Dievs ar mums, kas var pret mums iestāties? Neviens, nekas mums pret mums nevar iestāties. Neviens grūtības, neviena apstākļa nevar iestāties pret mums, ja mēs uzticās šitam vārdam. Kāpēc tā Bībele sarakstīt? Tas ir kursors mūsu dzīvē. Bībele ir mūsu kursors. Ja mēs dzīvos pēc Bībele, mēs kā agrāk cilvēks dzīvot, viņiem jau nebija svētais gars. Viņiem katram no katrā pilsētā Dievs sūtīja kādu vienu cilvēku. Katrā pilsētā bija kāds viens cilvēks no Dieva, nu, kaut kāds, kuram Dievs runāja. Nu, ne visiem viņš tādā laikā, vecos laikos, vecajā derībā Dievs nerunāja ar visiem. Viņš runāja ar kaut kādiem tur izredzētiem viņu cilvēkiem, kas pat pēc tam stāstīja, ka, nu, ko Dievs viņiem, caur viņu runāja uz tautām, kurš viņi tur nāca un viņi runāja uz tautām. Ar šobrīd jau mums ir viss prioritā, mums ir viss, kas mums vajag. Mums ir svētais gars, kurš mēs viens otru var saprast vienā garā. Mums nevajag tur kaut ko iet, nu, agrāk jau viņiem, lai pastāstītu, ka tas ir reāli no Dieva. Nu, es nezinu, kā tur es pat nevaru iedomāties, kā viņi to visu darīja. Jo šobrīd tu stāsts pa Dievu un tev neviens netic lielākā daļa. Domā, ka tu tur safabricējis kaut kādas savas stāsts un visu to. Tās dziedināšanas, kas notiek, nu, lielākā daļa cilvēku tos nomēlno, ka viņi saka, ka tās nav īstenība. Nu, kā cilvēks bija vēzis un viņam nav vairs vēzis. Nu, kā tu, nu, kurš tad to izsūt? Viņš jau nevar izvest. Tur jau bija bumbuls, tur jau bija reāli fizisks, nu, bumbuls. A viņš vienkārši izzūt, kurš. Tur cilvēki bija liecība, ka sievietē, es atceros, ka bija tāds vēders uzpūties.
tur reāls kaut kādi, cik tur tie audzēji, 60 vai nu, nenormāli daudz audzēji bija iekšā, visi tie orgāni bija vienāds tos audzējos. Un pēc vienas lūkšanas no rīta viņai, kurš palikt izskalt viss iekšā, ot visi tie audzēji kā zasokļi, kurš neviens audzējs nepalikt dzīves viņa audz. Nu, Dievs var caur vienu vārdu, viens vārds tiks viņas dzīvē teiks, šo šobrīd atrodas tam zālē cilvēks, kurā tur mocās ar vēža, tur ar onkoloģijas, tur kaut kādām tam slimība, nu kaut kāds viņai tur, kā viņa tur, nu vienmēr jau kaut kādu vārdu dot cilvēks tam, kas tur lūdz par tām visām lietām. Tā kā es to visu uz savu sirdi, es agrāk tam visam neticēju, kamēr es to pats neieraudzīju. Un kad es to visu ieraudzīju, tad es sāku ticēt, ka visi ir finanšu brīnumi, ir arī dziedināšana, ir arī atbrīvošana, jo daudz kristieši domā, ka viņi pieņēma Jēzu un viņi ir brīvi. Nav tā, nav taisnība. Tā nav taisnība, jo es pats 50 gadus biju draudzē, es pieņēmu Jēzu un es gāju vēl uz tiem azartspēles automātiem. Neviens jau to īsti nezināja, es pat pa klusot tur arī gāju. Nu, ne jau bieži, tur reizi gadā es tur norāvos uz kādu nedēļu. Tur bija tā patām, kurš tā nebija brīvība. Un tikai vienā dievkalpojumā, kad sieviete lūdz, viņa teica, šobrīd atrodas zālē puisis, kas cīnās ar azartspēļu atkarību, kurš. Un es tanī brīdī, es pieņēmu to, es jau dzirdēju vairākas reizes biju, nu to, ka tikai tanī brīdī es atbrīvojos, ne tad, kad es pieņēmu Jēzu, a tanī brīdī, kad viņai bija Dievs deva vārdu manā dzīvē. Jo katram ir jāsagaida tas brīdis, kad Dievs mums dos vārdu. Un tas vārds ir, ja mēs neapmeklēsim draudzi, mēs jau viņu tur nekur nedzirdēs, tur, mums neviens tur neuzrunās uz to ielu. Jā. Nu var kādu evangēlistu būt uz ielas, kas tev uzrunās, bet lai Dievs vēlējās mums dot svētības, mums ir obligāti jāpielīt kādai draudzē. Jo, ja mēs nepielīpsim nevienai draudzē, mēs nevarēsim saņemt neko. Pat ja Dievs mums iedos, mēs to izsēst tā, nu viena, to visu to svētīt. Bez Dieva mēs to svētību nesaglabāsim nekad. To, ko es agrāk, to es vēl gribēju, ka nu, sākumā es tas jau viss kā iesākums, es to pēc tam zīmēšu, to parādīšu, kā man visu tos princips Dievs atklāja. Agrāk es sev attaisnoju, ka man nav finanses. Es teicu Dievam, nu man nav naudas. Nu, man tur stāst, tur jābūt uzticīgam desmitajā tiesā, jābūt tur uzticīgi Dievu kalpošanā, jo desmitā tiesa jau pieder Dievu mums, tā jau nav, ka mēs tur, tas ir mūsu upurs, ko mēs Dievam dod. Desmitā tiesa ir tā lieta, kas Dievam pieder pēc viņu vārdu. Kad es to, nu, es izlasīšu to rakstnivietu, man kurš nesen viņa atklājās tikai, nu, es viņu rasīju nu, desmitiem reizi, man viņa tik nesen, es viņu dzirdēju tās mācības, bet tur jābūt atklāsmē. Jo tanī rakstvietā ir, ka Dievs parādīs atšķirību. Jo tie cilvēki, kur sēj desmito tiesu un kur nesēj, ja nav atšķirības, znači tas vārds nav dzīves mūsu dzīvē. Ir jābūt, jāredz finansējā sfērā atšķirība. Ja viņš nedarbojas, znači, nu, nav mums atklāsim par to. Viņš darbos ir simpum, ja mums būs iekšā sirdī garīga atklāsim. Un desmitā ir tādi, nu ir vēl mums ir jābūt tie kristiešiem, kas atbalsta Dievu kalpošanu draudzē. Jo draudzē jābūt redzējums, ko es vēlāk runāšu, ka mums būs tagad būs redzējums, pa ko mēs lūksim katru svētdienu un ko mēs sāksim darīt Latvijā. Reāli mums būs nu, paies laiks, mēs atbalstīs pensionārs, bāriņas, daudzbērnu ģimenes un slimniekus, kas ir ļoti daudz slimu cilvēku Latvijā, es skatījos internetā, nu tur pagaidām nav paši svēgākie, vai kas ir uzskaitē, tikai uzskaitē, 232 tūkstoši cilvēki ir uzskaitē, tas ir no, cik Latvijā tagad ir, 1,800 cik tur tie cilvēki, 1/9 daļa no visas Latvijas ir uzskaitē slimnīcā, nu padarījis, kā slimnieks, viņi uzskaita kaut kādas problēmas, viņam ir dzīvē šī veselības sfērā. Un ir
ļoti daudz bērnu ģimenes Latvijā, kuriem ir daudz bērnu, un šobrīd es pat Latvijā atrodos, nu, cik es nedēļu, es jau redzu, kā cilvēki nomocīja, agrāk es braucu, protams, cilvēki tā dzīve bija, tagad viņi visi tādi izskampuši, tādi reāli staigā, tādi neko nesmaidi, neko visi tādi, nu, reāli, ka bezizējas stāvoku redz, ka viņam nav izēja, viņi jau ir, tā noguruši no visam tām grūtībām, ka viņi pat neredz izēja tam visam. Un vienīgais, kas viņam to izēja var parādīt, tie ir mēs, kurš neviens cits viņam neparādīs. Valdība viņam nerādīs to izēja, tur viņi tikai no, vēl vairāk no viņiem izsūks pēdējo. Lai, nu, pat tiem pašiem pensionāriem, ja mēs runājam Vācijā, vai man mamma tagad dzīvo Vācijā, viņa, nu, tur apkopina sievietes, viņa pelna 1000 eiro, man mamma Vācijā dzīvo, viņa 7 gadus nostrādās, viņa tagad maksā 100 eiro katru mēnesi, no to, un viņa, Vācija jau ir 10. tiesa oficiāli, tur nav, ka viņa var maksāt vai nevar, viņiem obligāti 10. tiesa jāatdod, tas ir viņiem likums, kurš viņa savādāk tās augstas oficiāli nevar izmaksāt nemaz, viņiem ir viss oficiāli tā ir pieņemts valstī, un to neviens nevar apiet. Un man mamma maksā 100 eiro, viņa teica, 7 gadus es nomaksāšu, man būs 700 eiro pensija katru mēnesi. 7 gadus viņa maksās 100 eiro, un viņa var braukt pat un dzīvot uz Latviju, viņai valsts ir garants, ka viņai būs tā pensija. A Latvijā nav nekāda garanta, nu tos, ko mēs tos pensijas fondus maksā, es redzēju, es vienkārši man vecā mamma, viņa Krievu laikos nostrādāja par skolotāju 40 gadus, viņai bija minimālā pensija, kad sāku iegāja viņa pensija, 40 kaut kā tur lat, nu tagad viņai 87 gadu, cik om saņemt? 150 eiro. 150 eiro. Tas ir reāli, ka cilvēki apmāniņi tos cilvēkus. Un šobrīd viņi uzlikuši to pensijas vecumu, cik tur 60, cik gadi, kad reāli neviens pat nenodzīvo līdz tam, karāči. Viņi tos cilvēkus, karāči, to apkrāp. Un visi tie cilvēki, kas to ir makstājuši, viņi pēc tam savāca sev visu to naudu. Visi tie, ot, piemēram, cilvēks neizdzīvo līdz pensijā, viņš tur jau fondā savā ir iemaksājis kaut kāds tur 1000. Viņš jau to naudu nekad, viņa tā valsts to naudu piesavīja, ne tā viņu valsts pēc tam savās kaut kādās tur vajadzībās izlieto. Un tā Latvija tieši apmānīja. Eiropas valstīs jau tā nav. Es Īrijā strādāju. Auto mazgātavā, pensionāri, viss ar Mercedesiem brauka. Viss normāli dzīvo, piebrauc veca tantiņa 80 gadu, kurš izkāp no S5 Audi, tur sportnieku, kurš 3 motoru litru. Normāli tantiņa ienāk veikalā tādu. Latvijā tantiņas lakatiņas aptinuši, lai viss paskatās, žēl jau tos cilvēks. Nu, es jau, ka to Īrijā viss, nu, Ukrainā, ka viss vai Īrijā redzēja, atšķirības jau esi redzējis, ja Ukrainā, Ukrainā jau arī tur pensija, pensionāriem $50 pensija, $50, mēs ar draudzenes dzīvojam, mums mēnesi, lai mēs ziemā nodzīvot, mums vajadzēja $200, tikai samaksāt pa nu, dzīvošanu. Nu, mums vienkārši Dievs nes tos svētības, un patiec, nu, es parādīšu kādas, man tur ir daudz svētības, es jau viss esmu tur pierakstījis, man jau šeit ir, nu, kā klāt, viss finanses, es te, nu, pēc tam jums parādīšu, kā es to visu ir darījis, man viens cilvēks atklāja, ka tas viss ir jāpierakstīt, ja tas nav pierakstījis, tev nekāda liecība nav, tu to visu to Dievs tev dod, tu kādam iestāsti, kad Dievs tev kaut ko ir svētījis, Sātens jau kāds tad parāda man, kur tad tev ir tāds svētības. Tādēļ viss ir jāpierakst. Tā tu pie, cilvēkam pie, ot, skaties, man viss katru dienu ir izrakstīts, viss čeki, kur viņš viss naudas ir izrakstīts. Un Sātenam nav pie ko piekasīties vispār. Man liecība ir dzīve, viņa ir dzīve. Jā, uz vārdiem neviens tev nekad neticies. Ja nav pierakstīts, nekad neviens tev neticies. Tu var stāstīt. Viņi saka, man jau tur prezidents jau soli, kurš visu savu dzīvi, kurš man jau viņš tev soli, ko tu man te stāsti, kurš. Tas ir reāli, kurš, kas ir, kad mēs pierakstam, viņš ir dzīvs. Un tad, es tur biju kāds laiks, es Ukrainā dzīvoju, un es arī, kā es sev attaisni, nav man naudas, nav man naudas. Un es biju gribēju, man bija tāda viena draudze, un es tur kaut kā mēs draudzējies, nu,
Un viņi gribēja manas kopā tur, nu, mēs taisījām tur pretpriņi maķeļi, mums kā gribējām tur atvērām savu ofisu, tur pticībā viss tur viņi ieguldīja visu savus zeltus, tur viss tur ofisā. Mēs gribējām tur sākt kaut kādas nodarboties ar finansēm, un mums vajadzēja kaut kādas 2000 dolārus, es tā izrēķināju. Es gribēju aizņemt, es no viena draudzēt cilvēku, tāds latvietis, viņš tur bija Juliāns, tāds ir, viņš Ņujorkā šobrīd dzīvo, viņam savs bizness. Un es gribēju viņam aizņemties 2000 dolāru. Un viņš man pateica tādu gudrību, tev naudu nepalīdzēs. Tev iedos to 2000 dolāru, tu pēc mēnesi man atkal nāks prasīt to naudu, tu atkal viņu nāks prasīt. Es tev varu parādīt to principu, ko es jums pēc tam parādīšu. Kā ar laiku tu pats varēsi cilvēkiem dot to naudu. Kad paies laiks, ja tu to visu precīzi izpildīsi, tad Dievs tev pacels tik augst, cik tev būs ticība un cik tu būs uzticīgs tam visam. Jo Dievs mums nevar uzcelt kaut kur, ja mēs to visu neievēram. Viņš mūs nevar pacelt bez to. Ja mēs to neievēram, viņš mūs nekad nevar pacelt. Viņš grib mums pacelt, viņš negrib, lai šitie pensionāri dzīvo. Viņš negrib, lai bāreņi tik daudz Latvijā būtu. Viņš negrib, lai viss tas tās krūtība. Nu, kā viņš pievērsīs tautu pie sevim, ja viņam visu tautu dzīvos pārticība? Nekad neviens uz draudz nemaz neies. Viņš jau kā pieļauj to visu. Jo tas viss, kas šobrīd Latvijā notiek, dēļ grēka. Ja nebūtu Latvijā, Latvija būtu pievēršusies Dievam, šis viss Latvijā nekad nebūtu, nu, nenotiks šobrīd, kas notiek. Nu, Dievs tā pieļauj visās valstīs ir. Nu, es kā piemēru, kad cilvēks saka, ka grūti ir dzīve, es vienmēr saku, Āfrikā, paskatīties to mums, te jau saulaini laika, reči. Āfrikā viņi pa ūdeni, tur ir viņiem pat ūdens nav. Šobrīd ir ziedojumi konti, UNICEF, kas vāc naudu un sūt viņiem ūdeni uz Āfriku, viņiem pat ūdens tur nav. Veselām mucām tur ved ūdeni, un tie cilvēki tur rindām stāv daļu ūdeni. Mums ir ūdens. Mums ir iespēja, šobrīd darba iespējas ir ļoti daudz. Es atbraucu uzreiz, man daudz nebija jāmeklē darbs, man darbs uzreiz ir. Es pat man nekā dokumenti nebija, kurači. Man nebija ne pasaka tajā brīdī, kas tagad atjaunojas šobrīd. Man bija vienkārši cilvēks, kas man tur teica, nu, atnāca tur, tev iespēja būs strādāt tur Ilģi ciemā kaut kāda augļa bāze, nu darbs ir grūts, bet ir darbs, tur var nopelnīt, tur cilvēki pa 2000 eiro pelni, ja viņi grib pelnīt. Un es vienkārši aizgāju, es saku, tagad man nav pas, man nav dokumenti, man būs kaut kur pēc divām nedēļām, es saku, tas nekas, varu iet strādāt, viss darbs tev apmācīs, man 4 stundas apmācīja viss. Es domāju, man tur kādu nedēļu apmācīs, 4 stundas parādīja man, un nākošā dienā manī jau liek strādāt, tā kā viņi jau strādā. Tur tā, nu, daudz tie auguļi veidi, kurš tu to papīru skaties, tev galva tādu no sākuma. Nu, kā, kur, kas, ko? Pa 4 dienām, kurš pirmā diena, es domāju, visu es to daru, vai es negribu redzēt, kurš es tur nestrādās visu. Otra diena bija tāpat. Trešā diena jau kaut kā tā, ceturtajā dienā reāli nonāks svaidījums, kurš reāli uz prāt, ka es varu koncentrēties, es visu koncentrējos. Es kaut ko padomāju, kad ir tas haoss galvā, tad tu aizmirsi to pēc 5 sekundes, ko tu domāji. A, kad tev visi koncentrācija, tu atceries, kurš viss domas, un tu vari koncentrēt tās domas. Un es tādī dienā, sestdiena, piekdienā es strādāju naktī pie Andriju, vai, nu, pie tēva aizbraucu naktī. Man vēl taksas atmaksā mājās, viņš saka, to ilgāk, ja tu strādā, tev atmaksā taksas līdz mājām. Es jau dzīvoju tur Ilģu ciemā, es domāju, nu, es jau gribēju pie tēva braukt, es jau biju izrēķinājis, ka es braukšu. Es domāju, nē, tad, ja man jāsaka, ka es šobrīd man vajag līdz tēvam, tik viņi saka, nav problēmas, viņi man taksas atmaksāja līdz steikai. Es aizbraucu pie tevu, normāli, kur es jau uztraucu, es jau gribēju gatavoties šodienas tam sprediķim, tādēļ es negribēju nokavēt, tādēļ es arī gribēju piekdien naktī aizbraukt, lai man bija vēl tur bija jāpārakstas viss, lai man, nu, skaists smuk, viss bija priekš sagatavots.
Un tad viņš man parādīja to, ko es šobrīd esmu jums parādījuši, kādi pareizie finanses, kā pareizi lietot finanses pēc Dieva principiem. Ir princips. Nu, ot, ja jums ir kur pierakstīt, tad pierakstiet. Jo es jums no sākuma izlasīšu to, ko Dievs, kāpēc viss, es jums teikšu, ka daudz cilvēki jāsaka, ka jaunajā derībā nav pa desmito tiesu, kas rakstīts. Es jums pateikšu vienu, kāpēc tieši Malahija ir pirms jaunās derības. Es aizdomājos, kāpēc tieši Malahija, kāpēc Dievs neuzrakstīja to tieši par tām finansēm, kaut kur pa vidu Bībelē, uzrakstīja tieši pēdējā nodaļā pirms jaunās derības. Es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi, ka man viņš atklājas, ka tieši tādēļ arī Dievs zināja, ka cilvēki to negribēs pieņemt. Viņi negrib pieņemt desmito tiesu, neviens negrib atdot. Neviens negrib. Viņi tā pieraduši, kurš pie to naudu, ka viņiem, lai to atgriez no savas dzīves, tas ir, kurš kā izrauc sirdi no sevi vārā. Jo cilvēki jau pie to naudu pielipuši, viņiem no tā nauda ļoti svarīga. Un tādēļ arī Dievs nevar mūs svētīt, jo ir Dieva gudrība. Ja tu gribi, kā Dievs saka, nelūdz par sevi, lūdz par saviem tuviniekiem. Tuvinieki ir tev brāļa māsa, tas jau nav tavu ģimene, tuvinieki jau nav domāt, ka tā ir tavu ģimene. Viņš jau Dievs grib, lai mēs pirmkārt lūdzam par saviem brāļiem un māsām. Ja tu gribi, lai tavam brālim māsām būtu tas pats, kas tev, tad lūdz par viņiem. Un Dievs tev dos, to tev nemaz par sevi nav jālūdz. Tas ir lielākā atklāsa no Dieva manā dzīvē, ka man pa sevim vispār nav jālūdz, man pa savu ģimeni pat nav jālūdz. Ja es gribu, lai man ģimenei viss būtu tas, ko es gribu, es lūgšu par savu brālu māsu. Ja es gribu, ka ģimenei man ģimene būtu pārticīga, es lūgšu par savu brālu māsu, lai viņu ģimenei tas viss būtu. Un Dievs, redzot man sirdi, ka man nevajag to priekš sevim, viņš man dos to visu. A ja viņš redz, ka tu tikai dēļ to naudu lūdz to visu, viņš nedos to naudu cilvēku, viņš nevar iedot to naudu. Viņam vajag tavu sirdi, viņam nevajag tavu naudu, viņam nevajag tavu desmitā tiesu, viņam nevajag to, lai tu atbalsti viņu kalpošanu, viņam vajag tavu sirdi. Jo Bībelē jau tur rakstīts ir, nu, es neatceros pa latviskā, es pa krievi zinu, ģetvajā sakroviša, tam būja tvajā sērce. Jā, tā, ja tavu bagātība būs Alps veikalā, tur tā tavu sirdi piederēs tā. Tām lietām, ko tu tur nopirks Alps veikalā, a ja tavs sirds būs, piemēram, atbalstīt slimniekus, pensionārus, daudzbērnu ģimenes un slimnieks un bezdarbnieks atbalstīt valsti, tu reāli atklāsi tādu fondu, kur tev cilvēks varēs ziedot to naudu tam fondam, un to naudu pēc tam nu, būt, es jau, ka, nu, cilvēku pēc tam to atskaitīsies pa tavu naudu, protams, cilvēku priekšā par visu katru eiro, kas tiek ziedots, tu parādīsi, ko tu izdarīsi par tiem ziedojumiem, lai cilvēki saprast, ka tā, nu, nauda netiek lietot savām vajadzībām, jo tu jau atbildīgs Dievu priekšā, ja tu kaut ko prasi priekš draudzes, tad ka par katru eiro tu atbildi priekš Dievu priekšā. Un ja tu to nav piesavināsies sev, tad Dievs vēlāk par to var tev ļoti lielu sodu. Nu, daudz cilvēku var pazaudēt visu savu dzīvi. Nu, viņi pēc tam nekad vairs neko dzīvē nesasniegs. Tā ir, jo daudz cilvēku, kas kalpošanā, viņi apzog cilvēkus. Es negribu tur sodīt nevienu, es nezinu nevienu līdzīgi, bet es zinu, ka ir tāds draudzes, kas kā biznesu uztaisa, viņš draudz kā biznesu, un viņi neko nedara galvenais. Viņi tikai to desmito tiesu un to visu to tos ziedojumus vāc, bet viņa to nav nekādas augus nenes cilvēkiem. Jo augļi jābūt, ja cilvēki nes naudu. Nauda jau nav domāta priekš tevīm, nauda jau domāta, lai svētais gars var kaut ko darīt uz šīs zemes. Bez naudas jau viņš arī neko nevar izdarīt. Visu domā, mācītājiem jāatmaksā, kuroši šitie īrs maksas, viss ir mācītājiem, tas jau mācītājiem vispār nav jādara. Mācītājs uz šīs zemes ir domāts, lai es sludinātu Dievu vārdu.
draudzi ceļu paši cilvēki. Caur mācītāju. Mācītājs kāds ir trauks, caur kur Dievs runā uz draudzi. Un šeit Malakijā jau Dievs to saka, lai, nu, es vienkārši to vārdu izlasīs, lai tas saprotams ir, ka, nu, tas vārds Dievs ir Dievs, Dievs cilvēkiem. Es viņu izlasīšu līdz pašam galam, lai saprastu, kādēļ Dievs to tieši pēc, tieši pirms jaunās derības saka. Jau kopš savu tēvu laikiem jūs ar vien esat novērsušies no maniem baušļiem un neesat to ievēroši. Tad nu atgriezieties tagad pie manis un arī es gribu atgriezties pie jums. Dievs pats grib atgriezties pie mums. Viņš vienkārši nevar no mūsu dzīvē iet enī sfērā, ja mēs viņiem, ja mēs neatgriezīsimies pie viņa, pie šie atgriezties pie Dieva, atgriezties pie Dieva, tas ir atgriezties pie Dieva vārda. Dieva vārds. Dievs ir šinī vārdā. Viņš ir pats savā vārdā. Un lai atgrieztos pie viņa, mums jāsāk dzīvot to, ko viņš mums saka. Nekāds savādāk nav iespējams. Ja mēs gribam no viņa kaut kādas apsolījumus, tad mums ir jādzīvot tas, kas Bībelē rakstīts. Un tālāk viņš saka, saka tas kungs Cebovots, tad jūs atkal sakāt, kā tad mēs lai atgriežamies? Un viņš tagad mums saka, kā lai mēs pie viņa atgriežamies. Dievs pats mums saka, vai ir pareizi, ka cilvēks krāp Dievu, kā jūs mani krāpjat? Jūs tagad sakāt, kā tad mēs tevi krāpjam? Ar desmito tiesu un labprātīgiem upuriem. Labprātīgie upuri, tas ir to, ja Dievs tev uzrunā, piemēram, tu ej pa ielu, tu redz cilvēks, kas prasa finanses, ir tād, nu, mums ir jābūt jūtīgiem, ir brīži, ja, kad cilvēks uzrunā mūsu ielas, tam cilvēkam palīdzēt, ir tād, nu, ir jau psalmos rakstīts, to pamišļēja tā biednamu, ģeņa biedsvieņi, nu, kā neatnāks mūsu, nu, tā diena mūs neatnāks pie mums. Ja mēs rūpēsimies par tiem cilvēkiem, nabadzīgie cilvēki jau nav tikai finansiāli, nabadzīgi ir cilvēki, kas ir garīgi nabadzīgi. Viņš jau uz ielu dzīvo, ne to, ka viņš tur grib dzīvot. Viņš vienkārši nezin Dievu, viņš nezin citu dzīvi, viņš nezin iespēju, viņš nezin izvēli, kā savādāk dzīvot. Un viņam palīdzēt tikai mēs, kas Dievs jau mums atklāja, ne jau priekš mums. Viņš ne priekš manim kaut ko atklājasi. Viņš man tos 5 gadus tur neturēja, lai es tur mocītos. Viņš man izved cauri, lai atvies man tagad uz Latviju. Un šeit, lai es Latvijā kaut ko saku mainīt. Caur manim viņš grib mainīt Latvijas to. Es visu to redzu, es jau paskatos uz to dzīvi, kas te notiek. Es jau pirmo reizi atbraucu, man dēls nokavē, man sagaidīšana, es kurš gāju no autos līdz teikai ar kājām. Es, kamēr tā aizgāju, es teiku, es jau redzēju visu, kas notiek Latvijā. Es skatos uz tam bālām sejām, aizkritušām acīm, kurš es jau saprotu, ka cilvēki ir nomocījušies. Viņiem skrien tām naudām un domā, jo vairāk nopelnīšu, jo vieglāk būs dzīve. Nav jau tas atklās un jau vairāk nopelnīs, pareizi viņas izlieto tos līdzekļus. Ir karuči sēkla, ko Dievs mums dod, kas ir mums jāiesēja draudzē, tā ir sēkla. Ja mēs to neiesēs, viņa neaugs nekad. Viņa nomirs, tā nauda nomirs, viņai nav dzīvība, jo nauda ir gars. Nauda ir gars, tā nav papīra lapiņa, karuči, nauda ir gars, karuči. Viņš... Tev ir iespēja naudu kā upravļēt, ti upravļēš. Pasaulē nauda tibē upravļē, viņa tev upravļē. Viņa jau saka, aizēj nopērc man cigaretes, aizēj man nopērc alkoholu, aiziesimies šodien. Nauda tev saka, aiziesimies šodien uz nakts klubu. Nauda tev, karoči, vēd, kur grib. Garīgs cilvēks naudu napravļēt, kuru viņš grib, uz kurien viņš grib to naudu. Garīgs cilvēks vienmēr, Dievs viņu runās, viņš saka, no šo summu, tu, kad saņem algu vai ko, tev ir jāpalūdz vispirms Dievu, un Dievam paprasīt, ko tu gribi, lai es ar to naudu darīt. Nevis tā, ka mēs uzreiz skrienu uz alps veikalu un tērējam to algu, karuču, un viss pa saviem. Nē, tas ir vispār, tas ir cilvēcīgi.
Tā nekad kristietim nevajag darīt. Vispirms, kad tu saņem algu, vai jau Dievs tev pirms algas jau ir pateicis, ko darīt, vai nu tajā brīdī, ja tu nezini, ko to nav darīt, tā labāk neko nedari. Tu sadarīsi tādas lietas. Mēneša beigās tu, a kur man tā nauda, kur es, tu nevar saprast, kur tev viņa ir. Tādēļ jau ir, ko šo tu pieraksti visu, un tā tu var pārskatīt un savas kļūdas labot. Ja tu nav pierakstījis neko, tu viņus vairs neizlabosi. Tu nezini, kur viņus tā nauda aizgājas. Tu jau nevar izsekot sev līdzi, nevar atcerēties, ko tu ir pircis un ko nav pircis. A kad tu visu to esi pierakstījis, tu vienmēr atcerēsies, tu var paskatīties, jebkurā brīdī tu var paskatīties, a kur man tā nav palikusi, nevar saprast, kur viņi ir skarījuši. Es jums to visu to tabulu uzzīmēšu, kādu viņi man ir, lai jūs to varētu sākt darīt. Es ticu, kad jūs to sāks darīt, paies kaut kad pāris mēnešus, jūs redzēs, ka jums nauda paliek pāri, ar pārticību jūs visi dzīvosiet. Ir pietiks visiem, ko visam pietiks. Es pats to esmu redzējis, ka tev pietiek ziedot, palīdzēt tuvākajam, apgādāt savu ģimeni visu. Tas viss Dievs, tas jau vārdā ir rakstīts, un tas tā nav nepatiesība. Un tālāk Dievs saka, tādēļ jau jūs esat novādēti, tā ka viss krīt jums no rokām un iet jūsu rokās bojā, jo jūs visi vienā kopā cits pār citu mani krāpjat. Bet atnesiet katrs savu desmito tiesu pilnā vērtībā, jo daudz kaut kā daļiņa atnes, ka viņi saka, nesanāca man šo to mēnesi, tur, man vajadzēja tur pa elektrību samaksāt, pa ista, pa to, desmito tiesu viņi izdarījuši pašās beigās, tas, kad palika pāri. Dievs, desmitā tiesa ir jātaisno pilnās naudas summas, ne tad, kad kas mums pāri palicis. Citreiz jau paliek desmitā tiesa pāri, citreiz viņa nepaliek. Bet mums vajag pašā sākumā to darīt. Nedomāt par visiem tiem rēķiniem, uzticēt, ka Dievs mūs atbalstīs. Es simtiem reiz par šo laiku redzēju, ka man bija bezizējis izējis. Nu, Dievs nevienreiz man neatsa. Es nekad neparādu. Es varu iecināt to tādu liecību. Cik reizes es gribu aizņemties naudu, man neviens neaizdeva naudu. Es nezinu, man tā nekad. Man ir bezizējis izējis, es prasmu, man var aizdot tev. Es tam cilvēkam prasu, viņš saka, nē, es tev tā pat sveitu, kurš man nevajag apakaļ. Dievs jau grib, citreiz jau kristieši saka, ka nevajag, ka tā nav pareizi prasīt viens otram. A kā tad tev, kā tad cits uzzinās, ka tev ir vajadzība? Nu, tev jau kā jāatver tev jau nevajag tādu motīvu, ka tu no to cilvēku gribi naudu, a tu vienkārši kā viņam atver sirdi, kas tev ir tāda vajadzība. Un tu, ka cilvēks pats izlēma, viņš grib tev palīdzēt vai negrib, viņam ir izvēle. Kad cilvēks viens otram palīdz, tā ir kā počla, kas, pa latvijas, nezinu, kā počla. Augsne. Tu cilvēkam, tu palīdzi, tu pats iesēji savu naudu augsnē. Bet tev ir jājūt, tā augsne ir labvēlīga vai nav labvēlīga. Tev jājūt tie cilvēki, jo ir cilvēki, tie, kas izmantos tev. Viņi tev centīsies to naudu no tevim visu laiku, vienreiz iedos par samišpats pēc nedēļas atkal pie tevim klāt. Tev jājūt, kurš ir jābūt tā svētā gar vadība. Ja nebūs vadība, tad mēs to naudu sasēsim ne tur, kur vajag. Un pēc tam mēs teiksim Dievam, kāpēc man nekas nenāk ap to. Dievs saka, tu jau man nepaprasīji, tu kā iesēji ne tur, kur es gribēju. Tādēļ mums ir kaut kā, tā ir ļoti tāda, tikai ar svēto garu mēs to visu var redzēt, mēs nevaram to cilvēku sirdi redzēt, ja Dievs mums neatklās to sirdi. Un tālāk, Malakijas, tas kalps, man tas, kā viņš Dievu kalps saka, Dievs caur viņu runā, bet atnesiet katrs tā, lai arī manā mājā būtu barība, un pārbaudiet tad mani šai ziņā, saka tas kungs Cebots, vai es arī neatvēršu debesu logus un nelikšu svētībai par tiem pārpildumā nolīt pāri jums. Un tālāk, kas ir tā pārpilnība? Piemēram, draudze ir vajadzības, viņi nevar pastāvēt tikai no mācītāja. Viņš tur mācīties mājās, tur sēdies, tur tā pēdējo atdēles atkal, pēdējo nav jau ko viņš mācītājs. Viņam ir jādomā nevis par naudas lietām, viņam jādomā, ka
ko sludināt, jādomā, kā ēdināt savu draudzi. Mācītājiem ir jāpabaro garīgi savu draudzi. Viņam nav jādomā ot, par šitiem visiem šitiem vadiņiem, kuroči. Viņš jau sāks pa visu to domāt, viņš pie to divkopajam pienāks, kuroči galva jau pilns, jo tāda būs, kuroči. Viņam ir jābūt komanda, kas visu to viņam palīdz. Draudzi ir mācītāja komanda. Tā ir svētā gara komanda uz zemes. Mēs ar Jēzus Kristus komandu, mēs viņu komandu, jo Jēzus Kristus jau bez mums neko neizdarīs uz šo zemes. Viņš nevar tagad atnākt, kuroči, viņš ir gars, viņš nevar svētais gars tagad atnākt un stāvēt šeit un runāt. Nu, viņam vajag cilvēks, kurš to izdarīs. Tādēļ viņš nu, meklē tāds cilvēks, kas to ir gatavs darīt. Un tālāk Dievs dod mums solījumu, ja mēs to visu pildīsim. Ja mēs to pildīsim, viņš mums dod solījumu. Tikai tad, ja mēs to pildam. Un es padzīšu jums palīdzēdams rīgo postītēju kukainu no jūsu labības laukiem, lai viņš tos neizposta un lai koks jūsu vīna dārzā jums nebūtu neauglīgs, saka tas kungs Cebots, lai arī visa tautas jūs daudzinātu par svētlaimīgiem, jo jums pašiem būs lielu labumu un augstas cieņas pilnai zemē būt, saka tas kungs Cebots, jūs vēršat pret mani nepiekāpīgu valodu, saka tas kungs, un jūs atkal jautājat, ko tad mēs runājam tev pretī? Jau ar to vien, ka jūs sakāt, ir velti, ja cilvēks kalpo Dievam, un kāds labums mums no tā, ka mēs turam viņa baušļus un bēdu pilni, panesam visdažādākās dzīves grūtības, saka tas kungs Cebota priekšā. Te Dievs vienkārši grib mums pateikt, kuroči, nu, ja mēs to daram, mums nevajag sūkstīties pēc tam. Nu, ir jau kaut kāda pārbaudība, ne jau būs tā, ka tu kaut ko visi darīsi, ka uzreiz tev tas viss būs. Nu, nav jau tā, ka tu vienreiz kaut atnesis tur, uzreiz nākošā kā bankā tev uzreiz procenti būs. Nu, viņš jau tev var ne naudas ziņā atdot to apakaļ, to svētību. Varbūt tev vajadzēja saslimt tanī dienā vai avārija notikt. Tu jau nezin, kā tad garīgā pasaule. Pateicoties to, ka tu uzticīgs viņa vārdam, viņš eņģeļs sūtīs tev. Varbūt viss tanī avārijā cietīs, a tu viens izkāps ārā, tev nekas nav noticis. Tev eņģeļi būs, tev vai, ja tu nebūtu, ir jau daudz tādas liecības, ka ir cilvēki pažēlojuši to naudu. Un pēc tam saslimuši, ir saslimuši cilvēki. Un viņam Dievs runāja. Ir daudz, nu, ir jau tāds liels, nu, tie, nu, mēs jau nav izauguši līdz tādām. Ir jau Dievs, ka uzrunā, ir tāda mācītāja, kur tagad ir, nu, arhīpīskaps par Eiropu, tur tādī draudzē, kur es biju. Viņai Dievs uzrunāja, ka viņai jānoziedo māju savajā, tur, kur tagad tie kāri iet Doņeckā. Uzrunāja Dievs reāli, ka jānoziedo māju, nu, pasaulīgs cilvēks, nu, kur es dzīvošu pēc tam. Reāli, un viņi dzirdēt, ka tas ir Dievs, saka, viņi noziedot to māju, sākās karš, tagad tā māja tur nemaz nav vairāk. Viņi pārdeva to māju, un to naudu noziedoja Dievu valstībā, un šobrīd viņai Dievs uzticē būt atbildīgai pa visu Eiropu. Viņi ir Eiropas valstīs, Itālijā, Francijā, Vācijā, Latvijā ir, viņi ir kā arhīpīskaps. A ja viņi nebūtu izdzirdējis, ja nebūtu tagad tā māja, un viņi nekas nebūtu tādī dzīvē. Viņi bija, viņi visu pārdeva, viņi aizbrauca uz Igauniju dzīvot, pusgadu viņi dzīvoja noliktavā ar vīri. Nebija kur dzīvot nemaz, viņi dzīvoja noliktavā. Viņi tā pilnīgi upurēja visu. Un šobrīd viņai ir viss ģimenes laimīgi, kuroči finanses ir viss. Nu, viņiem tur kaut kā, es nezinu, ko viņš šobrīd tik smalki nav iedziļinājis. Nu, viņi šobrīd ļoti liela neskalpošana tieši Eiropā. Un Vācija jau šobrīd ļoti liela tur atmoda ir. Šobrīd Vācijā, kad bija tur pēdējā reize, viņi tur savācās, lūkšana bija, tad tur savācās, nu, cik tur vairāk kā 2000 cilvēku Vācijā savācās. Vācija jau nav visi krievticīgie. Nu, tur tagad ir kanāls Vācijas valodā. Un tādēļ daudz vācieši nākuši pie Dievu caur to kalpošanu. A ja viņi toreiz to māju nebūtu ziedojusi, tad tā Vācijā tā kalpošana šobrīd nemaz varbūt nemaz nebūtu bijusi. Viss
Dievs meklē tos cilvēkus, lai mēs viņu dzirdētu. Viņam nevajag tās mūsu, kā tur mūsu draudzē mācīja, kad es tur reāli mācīju, kad ja mēs pazaudēs mašīnu, Dievs mums mašīnu var jebkurā laikā jaunu iedot. Pazaudēs māju, viņš var iedot vēl labāku māju. Ja mēs pazaudēs Dievu, tad mēs pazaudēs visu. Un ja mēs tādī brīdī savā sirdī māja mums būs svarīgāk par Dievu, tad kas tad mums tālāk būs? Ja mums tā sirdī tā māja pielikpus, kur šā Dievs mums nevar vairāk neko dot, viņš nevar mums lietot. Jo mums tā māja, kur viņš bija svarīga. Tad jau tie mācītāji jau māca, ka vajag ot, visu to darīt. Daudz jau savaldzinās, viņi domā, ka mācītājs grib visu to naudu, bet viņš grib tieši, lai tas vārds darboties mūsu dzīvē. Mācītāji grib, lai šis vārds, kas ir rakstīts, darboties, nu viņš savādāk nevar darboties, ja Dievs nav mūsu prioritāte. Šis vārds ir prioritāte. Mēs nedrīkst pielikt ne pie kādām pasaulīgām lietām, ne pie mājām, ne pie māsas, ne pie mātes. Ne pie kā mēs nedrīkstam pielikt. Tikko mēs pie kaut ko pielikt, visi Dievs uzreiz mums ir plāni aiz muguras, mēs viņu neredzam vairāk. Mēs redzam, man bija daudz arī tādu savaldzinājumu uz meitenēm bija. Ot, es biju tur arī, kurš liekas no Dieva tā meitene, es jau tur jau savu sapņojies, tur paiet 3 mēneši, kurš es vairs nav draudzē nekur, kurš ar tās meitenes tur dzīvoja. Ir tolks, kurš tās attiecības paiet 2-3 mēneši un viņas izzūd. Un nav viņas vairs. Nav vairs nekā, kurš nav tāds dievs, nav attiecības. Atkal iet uz to draudz, tāds, kurš nožēlo to lūdz piedošanu tiem visiem mācītājiem. Atkal man dod iespēju. Nu, viņi man teica, ka tu kaut kā, nezinu, kāda dievs, viņš man 7 reizes ir devuši. Citiem jau nedod tās iespējas vairāk kalpot. Viņi jau vairs neuztic tev to kalpošanu. Man, nu, kaut kā, man, caur visu man to stūrgalvību, Dievs man ir vairākas reizes, nu, 6 reizes ir cēlis augšu atkal kalpošanu. Un šoreiz jau, nu, slavu Dievam, ka beidzot es ir brīvs, nu, to visu, nu, es visu tu mocījies, ja nenormāli, man nevajadzēja nedēļas laikā. Man neviens cilvēks nevarēja palīdzēt, kurš, lai es atbrīvoties no visam tam atkarību. Neviens, man nevarēja neviens ietekmi nekādu. Bija tāda Benihina grāmata, labrīt svētais gars, un es to grāmatu lasot grāmatu, ne cilvēks, o, vispār grāmatu lasu, un tur ir, kurš tāda Benihina stāsts kapitulācija, o, to, ko Dievs no mums grib, kapitulācija, kad mēs sakam Dievu, es vairs nevaru neko izdarīt, o, to jau viņš gaida no kristieta, kad to, tas ir tavs lūzuma brīdis tavā dzīvē, kad tu, kad tu pateiksi Dievam atzīst, ka tu ir bezspēcīgs, tad Dievs sāks tavā sirdī kaut ko darīt. Kamēr mēs savā sirdī nevaram to teikt Dievam, nevaram atzīt to, ka mēs ir bezspēcīgi bez viņa, ka mēs paši tur skrienam, tur uz darbu, centamies to naudu sapelnīt, nenormāli daudz, lai viss krājam uz tām melnējām dienām, jo daudz krāja tur nenormālos, nezinu, man piemēram māsa ar māsa draugu, es nezinu, cik viņi 10 gadus krāja naudu, 100 000 viņi sakrāja, 100 000 eiro, nopirka, kamēr viņi krāja, tas bija 90. Kaut kādu gadu, līdz 2005. Kamēr viņi krāja to naudu, pienāca krīze Latvijā. Nopirka tos dzīvokļus, īrniekiem nav pa ko samaksāt, nav pa ko maksāt. Tolks nekāds no dzīvokļiem, nekāds. Un pārdot tu pa to cenu vairs viņus nevar. Nav viņiem vērtība nekāda. Un paši izšķīrās. Viss to, ko viņi tevs gads darīja, nekāda jēga bez Dieva nebija. Vispār nekāda. Un šobrīd nekāda. Viņi viens otram ir naids, viņiem pat nav mīlestība. Nav piedošana otram, viņi nevar piedot viens otram. Es ar māsu draugu runāju, viņš saka, es jūs tos Meijers vairs negribu pat redzēt. Viņam vispār viņš nevar mums piedot nemaz. Nu, es, kad biju azarta spēlē, es viņu tur normāli tur daudz reizes, nu, viņš likās, es viņu tur, viņš man iedēja naudu, un es viņam tā neādēju to naudu. Nu, es jau neapzināt, es vienkārši biju, nu, nevarēju man, es biju tādā kara atkarībā, ka es nezināju, kā, lai viņam tur palīdz, man likās, ka es ir vispār nekā, savādāk es to naudu nevaru iegūt, ka es vinnēšu kaut ko, tad es atdošu. Man visu laiku tā doma bija, vinnēšu tur, man jau bija tā sātans iedēja tā cietoksnes mazenēs.
Ja man nebūs 100 tūkstoši eiro, tad man dzīvē nekas neizmainīs. Es vinnēju 5 tūkstoši eiro. Es uzreiz to 5 arī lieku, kas to man nemaz nav žēl. Es 5 tūkstoši eiro lieku, kuroč uzreiz tas stafks, kuroč. Es jau neliku tur summiņas, tur 2 eiro, 10. Es alugu uzreiz nesu, kuroč. Es nopelnu 700 eiro, es uzreiz ietu, kuroč. Man jau ir mērķis, es visu nedēļu jau domāju, kādu stafu klikšu. Es jau visu izspunkturēju, visu internetā skatos. Kad es atnācu pie Dieva, man Dievs atklāja visu, kuroč to azartspēles, kā viss tur rīkojas. Signāls jau uzreiz nepienāk. Viņi dod stafku, viņi jau zina, piemēram, jau punktu vienu vai divus uz priekšu. Jau tie kantori strādā, viņiem tur nenamāk saskaņots. Kas, viens, kas skatās to spēli, viņi jau tur ir eksperti. Kamēr tās signāls nāk līdz kantorim, viņi jau zina, kā tas, ka tas lūzums paiestani. Viņi dod to stafu tā mānīgi, lai tu, kuroč, kā iekrīt tādī brīdī. Tu vari iekrist. Jo būs tā, ja, piemēram, lielākā daļa cilvēka liek naudu uz to, tad tā stafka mainīsies uz pretējo. Viņi jau tā spēlē, kuroč. Tur jau tas, tas teātrs, tas šovs, tas sports jau vairs nav tas, kas agrāk bija. Kā izveidoja tos kantors, tie, to sportu, tur skaties, tur tāds zilie brīnumi cilvēks, tur tenisists vinnē 5-1 un beigās viņš tā kā visu laiku spēlē normāli. Tu līdz jāvinnē spēli, viņš kurš ņem un pazaudē to spēli. Tā jau nu cilvēciski nav iespējams. Nu kā viņš šo spēkšņi sāk spēlēt slik? Viņš vienkārši padodās. Viņam ir kurš signāls, ka viņam jāpadodās, jo tur ir nenormālā miljoniem nav, tur iet miljārdiem nav, tur jau neiet kurš eiro, kurš. Tur ir nenormālē, tur, es jau redzēju tur īrijā, kas tur notiek. Tur iet arī kantorī vakarā, kurš kur tie suņi. Tur papieru kauzot tādu stafkas, kur viņi jau metos papīrs uz zemi, tur tāds kaudzis ar tiem papīriem ir. Ja tas ir reāli, tas viss ir savās acīs ir pārdzīvojis, ka cilvēki vienkārši nestās naudas. Un Latvijā skaties, cik šitie upuri pienešanas vietas, cik ir salikuši tos visās suielas stūros. Nu, mēs neteiksim pa visiem tie dīleri, kas ir tie narkodīleri, kurus mēs nemaz nezinām, neredzam. Kā tie cilvēki jau narkotikas arī skatos diezgan ir atraisīs to tie, jo tie cilvēki narkomāni ļoti daudz Rīgā, es skatos pilnu tramvaju ar viņiem ir. Znači, tā ir normāls bizness, es domāju, pat arī, nu, visi to arī zina, što neviens īpaši nekontrolē, tas tur, tur jau ir maksā, viņiem, nu, tur jau, nu, nevilīdīšu tur, man jau kāds ieliks cietumā vai par tādiem vārdiem, nu, es domāju, ka tur reāli visi tiek apmaksāts, kurš, nu, ja to visu tā reāli darīt, nu, es zinu, ka tos lielās narkodīlērs jau neviens neķer. Ķer jau tos maziņos, ka tie, kas pārzot, tur paciņas to tos, kur. Jo viņiem jau, narkodīlēri jau zin, kā dara? Viņi jau nepārdo paciņas, viņi kilogramos pārdo. Tie jau, viņi jau pārdo kilograms tie, lai tur ņemās ar tiem paciņām, kurš. Viņiem jau nav interesi, viņi uzreiz atdod lielo, kurš. Viņiem jau vajag to lielo. Viņiem vajag to lielo, viņiem negrib pazaudēt to, viņi negrib pazaudēt. Un tālāk, ko es gribēju pašu galvu, tam visam tā doma ir, ko tani 18. Tani rakstvietā, kā viņi sauc, ka Dievs mums parāda, ja mēs visu to uzticēs Dievam, tad 18. Malahijas 3.18. rakstās, un jums savukārt būs jāredz, kāda ir starpība starp taisno un bezdievīgo un starp to, kas Dievam kalpo un to, kas viņam nekalpo. Ja mēs visu to uzticēsim Dievam, Dievs, viņam nav iespēja mums neparāda, tad jau viņš savu vārdu melo mums. Tas ir jādarbojās. Tas visam ir jāpienāk mūsu dzīvē. Mēs tagad pagaidīsim, kad mūsu māsiņa atnāks, tad es uzzīmēšu to tabulu, lai mēs varētu lai es kaut pastāstīt, kas katrā tani, kā tas princips darbosies, lai mēs saprotam, kā pareizi lietot, nu, kā tas ir atklāts, un tas ir tos, kas tur Ukrainā, tas ir pats galvenais, kas draudzē tiek mācīts par finansēm, pats galvenais, jo mācītājs saprat, viņam Dievs aizliedza lielajiem, karoči, tiem, kas tur ir partneriem, atbalstītājiem, aizliedz apmaksāt visus tos rēķinus lielos.
Viņi jau visu tur var nomaksāt paši, bet Dievs viņam teica, tā draudze nav dzīva. Ja tie viņi paši visu nomaksās, tā draudze nebūs dzīva. Draudze ir jāiemācās pašiem darboties. Cilvēkiem pašiem ir jābūt darboties. Jo kāds tolks, ka viens cilvēks visu nomaksā, ka pusi draudze ir kā pa latviši žaģina. Skopuļi. Kāds tolks, ka viens miljonārs nomaksās visu rēķins, ka pusi draudze būs skopuļi. Un viņi jau nekad nebūs savādāk, ja viņas neiemācīs atdot. Ja mums ir jāiemācās atdot to, ko Dievs mums dod. Nepielipināties pie sevim, jo visa zeme pieder Dievam. Viss, ko audzin, augļi, viss, ko mēs redzam apkārt, to ir radījis svētais gars. Viņš ir visu radītājs. Un ja mēs sakat, ka tas ir mans, tad mēs paši sev melojam. Tas nav mūsu. Mums nekas nepieder. Mums ir jābūt ar to domu, ka nauda mums nepieder. Tā nav mūsu nauda. Visa nauda pieder Dievam. Nu, Dievs no mums neprasa visu, viņš prasa to, ko viņš ir savā vārdā teicis, desmitoties no visiem ienākumiem, ne tikai no augas, ir jau arī svētīgs, kad cilvēks tev svēt. No tām svētībām ir tā, ka mums ir jāprasa tam cilvēkam, priekš ko viņš svēt. Nu, ja viņš tev, piemēram, tur nosvēt, ir tās svētības, kur nevajag nogriezt desmitās tiesas, ir tās svētības, kur arī no svētībām tev ir jāatdod Dievam. Lai tas darbotos tālāk, jo svētības jau var arī, nu, Dievs dot un skatās, o, tu sāc savādāk dzīvot, sāks savādāk domāt, viņš aizver ciet visus logus. Tur arī jābūt, nu, diezgan tā. Viņš jau, Dievs ir visu pasauli tā radīt, lai mēs nevaram viņu apmānīt nekā. Mēs varam mācītāju, vēl tā Andri apmānīt. Nu, Dievu mēs nekādīgi neapmānīs. Viņš jau viss redz. To, ko mūsu sirdi viņš redz. Viņš jau redz kādu sirdi un visu. Es jums vienkārši uzzīmēs to tabuliņu, kādu, nu, mājās jūs, nu, lai mēs viņu sāktu lietot. Nu, lai tas viss darbotos mūsu dzīvē. Pirmo mēs rakstam, oj, es jau pakrīviskā. Tāpēc tu neko neredz. Neredzat? Pēc tam pies pie tāfeles, ja neredz apskatīsies, jā. Un kaži var rakstīt viskārši. Jā, pateikt, kas tu jāraks pirmā jālā. Pirmais, nu labi, es rakstīšu tā pa pirmo punktu. Datums, kurš pats galvenais, kad tas ir noticis. Cik gailais lapa jāsadala? 3, 4, 5, 6, 7 daļās. Nu, pirmā daļa būtu tāda mazākā, tur datums viņu daudz neaizņems. Datums, pirmais ir datums. Pirmais mums ir datums. Jāiemācās latvis rakstīt. Datums. Es pieredzu, protams, baigi ilgi pa krievis, kas tagad jūtu, nu. Pirmais ir datums, tas ir ļoti svarīgi, lai varat pat rakstīt laiku, kad tas ir noticis. Tas ir, nu, tas viss... Pulksteņas. Var pat rakstīt, cikos tas viss ir noticis. Tas ir tavā liecībā, kas būs pēc tam, kad sātens, ja nāks tavā dzīvē, lai tev apmānītu, tev viss ir pierakstīts punktuāli. Nu, es pagaidām vēl nav tik sīkumains datums, un tos laiks nav rakstīts, bet ir cilvēki, kas raksta arī laiku. Otrais ir ienākumi. Ienākumi. Tas ir ļoti svarīgi, lai tu uzreiz uzrakstītu, cik tu algu saņēmi, tu uzreiz ieraksti, ot alga, ot ienākumi, cik tev ienāc nauda. Var arī būt pa mēnešu vīti, tev kāds tur svēt naudu, nu, tu raksti to visu svētības. Nu, es rakstu, man ir viena, tur es rakstu, kur ienākumi, es rakstu svētības, un otrais ir alga. Man ir sadalīts divās daļās tās naudas, un es beigās ir, mēnešu beigās rakstu rašķot, un tad es arī rakstu, kur man, cik cilvēki man svētī. Es rakstu arī, kad tu raksti svētības, es rakstu vārdu un uzvaru, kurš to ir darījis. Tas man garīgai pastāvi, kas tas ir cilvēks. Jo, kad sātans tev prasīs, tu viņam var pateikt, kurš tas cilvēks, un viņš var aiziet paprasīt tam cilvēkam. Viņš prasa tam cilvēkam, un tas cilvēks pat apstiprina, ka tas ir noticis. Ja tas nav pierakstīts, tad... Kas tas ir bijis, tad viņš tev var neuzticēt. Ak, tad viņš var paprasīt tam cilvēkam, cilvēks, tad tiešām es to esmu darījis. Un tev ir atkal sātan, tu viņu var zem kāju pamīdīt apakaļ. Trešais ir
desmitā tiesa. Pēc viss, mēs pirmais, ko darām, atgriežam desmito tiesu. Tālāk mēs, nu, nekā. Tad mēs ir desmitā tiesa, trešais ir desmitā tiesa. Viss, kas mums ienāc, mēs uzreiz atliekam konvertiņā vai kaut kādās lietās, kur un kas mums ir. Un tad to naudu mēs sējam tanī draudzē, kam, no kura daudz mēs garīgi kā barojam to sev, savu garu. Tur, kur mēs, nu, tādā ir tāda mieta. Džimijs Svāgets, nu, visi domā, ka var jebkurā draudzē sēdīt desmitā tiesa. Desmitā tiesa nes uz to draudz, no kura tu garīgi barojies. Nu, kas te tā, tā ir tā vieta, kas tev, svētais gars tev baro. Tieši tanī draudzē, jo savādāk citās draudzēs tu sēsi, tevi nedarbosies. Svaidījums ir tieši no tās draudzes, kur tu to dari. Un, jo atbildība, jo, nu, piemēram, ja tas jūs dzīvē nesāks darboties, tad jūs nāk prasa mācītēm, vai, nu, piemēram, šobrīd es jums to saku, man kaut kas tur nestrādā, varbūt tu man var palīdzēt, kaut ko apmācīt, pastrāstīt, nu, kāpēc man tas nedarbojas. Un tādēļ tādī draudzē tev arī sniegs tos vajadzīgos tos apskaidrījums, kāpēc varbūt tev kaut ko nepareizi tu dar. Ceturtais ir, nu, pa krieviski, partņorski, pa latviski, kā tur sauc? Partnerība. Nu, partnerība, jā, tu katru mēnesi izlem, kādu summu tu ziedosi, lai atbalstīt, mēs, kad sāksim to spēļu, es tev tālāk tur nesīšu, kas mums darba lauks, pie ko mēs strādāsim turpmākajā dzīves laikā, draudzes, pie ko strādās. Kādu summu tu katru mēnesi vēlēs atbalstīt to projektu, ko Dievs vēlēsies Latvijā ieviest. Un tad tu pats ar Dievu tur lūdzi, un Dievs to saka tādu summu, un tu saki, labi, Dievs, es esmu gatavs. Nu, svarīgi to darīt patstāvīgi, ne kaut kādu pamīšu, vienu mēnesi jā, otru mēnesi ne. Tad Dievs nevarēs to projektu turpināt, viņam vajag, lai tas projekts būtu dzīvs, jo vienu mēnesi tu pensionāram palīdzēs, viņš jau kā pensionārs jau gaidīs nākošo mēnesi atkal to palīdzēt. A, ja tev tās finanses nav, tad tev pašam būs hraši, jāiet, jālauš galvu, jāmeklē, lai to caurumu aizlāpītu. Tādēļ ļoti svarīgi katru mēnesi tas notnik. Jo, ja mums tas nebūs katru mēnesi, tad mēs nevarēs cilvēkiem iekarot uzticību. Viņi sāks domāt, ka tas ir to, nu, tikai īslaicīgi kaut kāda akcija viņiem. Tas jau ir, nu, tā domās, tas jau ir, ko mēs nolēmjam darīt, tas ir mūžīgi. Mēs to nevaram, ja mēs šobrīd to sākam darīt, tad mums tas viss jādara. Mēs jau nevaram kaut kādu pusgadu to darīt, tāpēc tam, nē, šo citas mums nesanāk. No šī brīda tas ir jādara patstāvīgi. Tālāk ir nu, kā pažertu vaņi, tad ir labdarīgie. Ziedojumi. Nu, ziedojumi. To, ko tu pats tev uzrunā, tu atnāc uz Dievkopu, un tev, tu apsēdies, un Dievs tev saka, nu, kādu summu tu vēlēsi tur vienkārši nu, tur noziedot tur draudzes vajadzībām. Tu pats izlem to. Tev pašam neviens to nekontrolē, tas ir tev pats. Viss šitās tev, kas rakstās, tev neviens nekontrolē. Nu, tu saproti, ka tā ir tev laba, brīvprātīga izvēle. Tas ir vienkārši princip, pēc kādiem Dievs, kā jāsadala tavs finanses. Un sest, pirmais, otrs, trešs, ceturtais. Un, nu, man, nu, nu, neskaitot tos datums, tad tas ir piektais punkts, kas mums pēdējais, kas ir izdevumi. Nu, tad tikai tu sāc, kad tu to viss, nu, ziedojumi, tas ir vēl tā, nu, tas būtu tāds ne no viens pats svarīgākais punkts, tu tur var kad, nu, kā fokusē, tas ir, to tu var fokusē, tu kaut kādu summu tur izvēlēs katru nedēļu, ko tu tur gribi ziedot pienes draudzē. Pirmie, desmitā un partneri, tie ir tāds paši galvenie. Tad, kad tu to viss ir izdarījis, tad tu var ņemt savus, visus savus rēķins, un tas ar tiem, kas tev atlikus tā naudu, sāc, nu, ja tev kaut kas tur pietrūkst, nevajag mums baidīties, ka tas ir
kaut kāds tur Dievs var pārbaudīt. Mums var, ir, būt, ir brīži biduši, kad pietrūkst tā nauda. Uzreiz viņa nav. Mums nevajag izdevumi. Mums nevajag baidīties no tā. Mums vienkārši vajag iet lūgt Dievam. Un Dievs, ot, ot man šobrīd šitā situācija ir sagadījusies. Ko, kā man rīkoties? Un Dievs dos kaut kādu izēju tam visam. Viņš dos izēju. Dievs jau nav tā bezizēju. Viņam nav nekā. Viņš jebkurā situācijā viņš dos tev izēju. Jebkur. Es biju vairāk, nu, es biju kā, kā Ukrainā, es jau biju vairākas tādas situācijas. Ir parādi, bija pat dzīvokli. Pirms braukšanas uz Latviju, man tur viss pa to ziemu, es tur ar draudzenes, tur, nu, viņš šobrīd atradās Krievijā, jo viņai, nu, nav vēl, mēs tur vēlāk precēsimies, vēl pagaidām tā viss. Brokšā, mēs tur kopā viss kalpojam, kā 8 mēneši pēdējos, tādā vienā pilsētā. Un bija pa to ziemu, tur, nu, tad darbā bijām, un tas darbs bija tāds, ka tas algas laikā neizmaksā, un mums, mums jau tie apsolījot, tie desmitā, ties, viss, mēs jau nevaram viņus tur kaut kā šitā te pa, pa labi, pa kreis. Un tas parāds kā lēnām auga, kur, nu, pa visu, pa tiem pakalpojumiem, nu, komunāliem pakalpojumiem, pa to ziemu izauga. Un jābrauc projām, tu jau nevar, kur aizbraukt un atstāt to visu. Un mēs sāk lūgt ar, nu, mēs atzinām Dievam, ka mēs nevaram pats, paši to izdarīt. Pa to laikam, ar tas kalpo, es biju sapazinies, nu, ar kaut kādiem cilvēkiem šīnī pasaulē. Tur Somijā, tur, nu, man ir draugi Somijā, Krievijā ir, nu, Ukrainā, kas man atbalstījuši visu šos gads. Jo tur fiziski es to, kas man izdevu, man tur es, nu, maksimums, ko es tur fiziski savā pats nopelnīju, tas tie izdevumi, kas man ir, ir viena trešā daļa. Divas trešās daļas no visiem ienākumiem Dievs man pats devu ar cilvēkiem. Viena trešo daļa es tikai fiziski pats nopelnīju. Jo tur nebija iespējams kalpot Dievam un vēl strādāt no rīta uz vakaru. Nu, tas nav iespējams. Ja, ja tu gribi kalpot Dievam, tev jāuzticās viņam tā sfēra. Nē, nu, kaut kas jau jādara, protams, ja tev nav ticība, ka tev tur notiks zilie brīnumi, tad kaut kas ir jādara, nu. Nu, cilvēki jau domā, ka viss no debesīm pats kritis, tā jau nebūs. Ja tu to, ja tu pat šito nevar izdarīt, viņš ar tev nav, ne, nekur nenāks. Ja jāstrādā līdz tām brīdiem, kamēr šitās viss sāk darboties tavā dzīvē. Uzreiz, ja viņš nedarbosies, kaut kāds laiks paies. Un, jo, nu, katram citam ātrāk, citam ilgāk, to neviens nezin. Pats galvenais neapstāties pusceļā. Tad viss, ko tu ir darījis, tas ir bez jēgas bijis. Iet līdz atbildē. Atbilde būs. Ir tāda liecība, Amerikā bija nu, zelta raktu, nu, kas raktūs, tas, nu, kas meklē to zeltu. Viņš raka. Viņš roku un nevar atrast to zeltu. Viņš domā, nav tur nekā. Viņš atstāja visu to raktu. Pēc tam atbrauc viens cits, divus metrus parāk, karoč, un tur viss apakšā bija. Un tas tur raku un nenoticēja līdz galam. Un tāpat jau ir Dieva vārds. Mums viņa jāiedziļinās tam jau vārdā. Kā saka, nāda uglubrēc dziļāk. Jo tas vārds uzreiz jau viņš vēl nestrādās, viņam vajag tev iesakņoties tevi, viņš vajag būt iesakņoties. Kad viņš iesakņosies mūsu iekšienē, tad tas vārds kļūst dzīvs. Un viņš sāks darboties. No sākuma jau mēs viņam, pat šobrīd mēs viņam nevaram 100% uzticēties, kamēr tu neredz, ka tas viss sāks strādāt. Kad tu sāks redzēt, tev nonāks svaidījums un tu to vārdu. Viņš tev sāks atvērties pats savādāk, no cits puses. Es to esmu malāk, ja es jums saku, es šodien, kā jums to stāstu, es viņu pirmo reizi pats, nu, to, kā man viņš atvēra šodien pavisam atkal savādāk. Nu, Dievs viņu to vārdu, viņš katru reizi, viņš, tu viņu lasīs kaut 20-30 reizi, viņš to savādāk atvērsies. Un tu viņu redzēsi savā dzīvē visādās sfērās savādāk. Tādēļ mums jāiemācās viņu. Un pats pēdējais ir, ko svarīgi, ka to viss ir izdarījis.
Rašķot, kā es... Norēķins. Norēķins. Kopsavilkums. Kopsavilkums, jā. Norēķins. Kas tev ir palicis pār? Un tev ir jāsakrīt tā kopsavilkuma summa no ienākuma, un kad tu to visi ir atņēmis, tā summa, ja būtu tavā makā, tas, ko to... Tas, ko tu pa visu šito laiku, visu to, nu, ko tu izdarīji, visu tās darbības, tā summa ir jābūt tavā makā, viņai jāsakrīt, jo savādāk tu to nevarēsi mēnešu beigās savilkt tur. Tev katru mēnesi ir jāizvelk viss jāizraksta, tu var redzēt visu dievu darbības, tas ir ļoti interesanti. Tu visu to mēnesi, visu tās dari, mēnešu beigās tu izraksti op, svētības tur. Un tu lasi, tu smaties, Dievs tev tur svētī, tur svētī, tur, tu tev, Dievs normāli lietoja, nu, darbojies manā dzīvē, tu redzi tās darbības, Dievu, kad tu pieraksti, ja tu nepieraksti, tu jau aizmirsti visu to, tu jau pēc tam aizmirsti to, ko Dievs tev nedēļas apakaļ tur ir kaut ko darījis, tev kā, nu, izkrīt no galvas, ja tu jau tur dzīvo kā pats savē, jo, kad tu šito visu sāk nerīt, tev nunāk svaidījums, un tev, es šito jau pārakstīju, man jau bija jāpārakst. Es to visu, es tev varu, no reāli katru dienu visādi šitie, es tērīņas, ko es tur ir tērējis, ko es ir ziedojis, ko es ir atdevis, ko man ir svētījis, es visu to redzu, un es redzu Dievu darbs. Šinī burtnīcā ir viss Dievu darbs, kas ir manā dzīvē pēdējos 9 mēnešus. Ja nebūtu tā burtnīca, nu, ko tā es jums varētu pastāstīt? Es varētu pastāstīt šito principu, un, nu, man viņš nebūtu dzīvs, nu, šitas viss, es jau būtu viss aizmirst tos darbus, ko man Dievs darīt, ar tā man viņš viss ir, un to es varu pierādīt un cilvēkam parādīt, ko viņš, un draudze, mēs arī uztaisīsim tādu burtnīcu, tad mēs, lai būtu viss pierakstīts, nu, ienākumu to, ko ziedojam, ko draudze ziedos, un kā viņi tiks tērēt, tas viss būs, nu, es domāju, ka es pats ņemšu atbildīt par to visu. Par to viss pats ņemšu atbildību, par to, un tālāk es izlasīšu to vienu rakstvietu, tā ātri, lai mums laiks, nu, mēs jau diezgan tā normāli, tā es jau nevaru apstāties, man jau tā, es jau kaut stundām runā. Tālāk ir tāda rakstvieta, kristieši, nu, es gribu vienkārši pastāstīt par kristiešiem. Kādēļ viņi netic šī garīgajām lietām? Ir daudz kristiešu, kas dzīvo tikai redzamo. Jēzus pat teica, parādīsi man to tagad, nu, ko tu mums saki, tad noticēšu. Ot, kristieši, ot, tu man tagad stāst, parādi, kur tev tas viss ir. Nu, varbūt man šobrīd tas viss nav. Nu, Dievs jau darbojās, kaut kad jau to viņš pie to man aizvedīs, to, ko viņš man ir apsolījis tam ir visā. Viņš jau, tas jau nenozīmē, ka man tas viss nav, tad Dievs tam ir visā man nedarbojas manā dzīvē. Man tas viss, Dievs jāatvērs, lai es arī citiem dalītos tam ir visā. Un, ja es, ka to viss darīja uzreiz, jau viņš to viss arī nevarēja parādīt. Viņš vienkārši to, ko Dievs ņem lika teikt, viņš teica. Kā cilvēki redzēs Dievu to vārdu, vai viņš ir paties? Nu, kā cilvēki redzēs? Pēc to, ko tu ir teicis, vai tas pēc laika tiks redzēts fiziskajā pasaulē? Ja tas vārds bija dzīvs, tad Rainu agri vai vēl, tu visu to redzēsi. Viņš nevar savādāk. Un tāpēc arī Jēzus teica, lai tas vārds ar laiku piepildītos. Viņš pēc... Tur jau tie Jesejs, tas Dievu kalps, viņš jau 700 gadu iepriekš to vārdu teica, ka nāks Jēzus uz zemi. Un Jēzus bija tas, kas izpildīja to pareģojumu, kas bija pareģojums Jesejs. Tur jau daudz tie pareģojumi bija. Nu, ka būs citreiz, kad būs iespējas sludināt, es jums pastāstīšu vairāk par tiem visiem lietām. Nu, tur arī daudz interesantas lietas ir tenis pareģojumos, kas ir jau piepildījušas uz šīs zemes. Jo Jēzus bija viens no tiem, kas to arī piepildīja. Un pa Jāna Kristītā jau arī tur bija pareģojumi viss. Par to, kas viss ir nācis šobrīd uz zemes, par to jau viss bija pareģots pirms jaunās derības. Viss jau ir pareģojumi jau viss. Un tālāk
Es gribu tādu rakstīt vienkārši mums pateikt, kas mums ir, ja mēs ticam Dievam, ka mums šitā rakstīt ir jābūt sirdī. Jo cerībā mēs esam pestīti, bet tas, kas jau redzams, nav vairs cerība. Jo ja kāds jau ko redz, vai tam uz to vēl jācer, bet ja ceram uz to, ko neredzam, tad to ar pacietību sagaidām. Kas tā ir parakstīt? Romiešiem 8. Nodaļa, 24. 25. Pants. Šitas pants man atvērās tikai nesen. Nesen atvērās kaut kāds pirms atbraukšanas mēnesi apakaļ. Šitas pants man atvērās. Kāds, ko tu tur cenies, ja tu visi tu tiecies pēc pasaulīgām lietām, tur jau kas tev, kam tev jātic, tad tu visi tu tic, es aiziešu uz darbu nopelnīšu, 600 eiro nopelnīšu, tas ir viss, ko Dievs var man dot, viss, tu tam ticis, ka tas tā jau nav ticība. Tu var ticēt, ka Dievs tev var iedot visu, ko tu vēlies, un tā ir ticība. Un to tu iztēlojies katru dienu, tu sāc sapņot. Svētais gara teritorija ir tavo sapnis, viņš ar tevim satiekās tavu sapņu teritorijā. Kad tu sāci iztēlot, domāt, tu vēlies, piemēram, kaut kāds cilvēks grib aprecēties, viņš jau, Dievs jau tev var iedot, ja kur cilvēku tu izeji uz ielas, viņš tev, o, ņem to, kur tu gribi, kur ir. Tu, Dievam, ja tu gribi, piemēram, vīri savu, tu uzrakst, kādu tu gribi. Acu krāsus, matu krāsu, garumu, tur viss parametrs. Dievs jau, Jangi Čo, tur draudzē bija arī tur viena sieviete atnāk, viņa saka, es tur nenormālos gads, tur prasas Dievam, tur gribu atrast otru pusi, un nevar atrast, kurš. Viņš saka, tu Dievam prasi, ko tu konkrēti gribi. Jo Dievs tu iedos to, tu tad nē, es to negribu, kurš. Dievs tev iedos to, tu arī saka negribu. Dievs ir konkrēti, un šitas visi jābūt konkrēti, jādara viss. Dievs ir kārtība, Dievs, viņš ir kārtība, viņam patīk kārtība. Viss, lai mūsu dzīve būtu sakārtot. Rīts sākas nevis ar to, mums nav jāceļās pēdējā mirklī un jāskrien uz darbu, tas arī nu kā, nu, mēs, ka pieceļās, mēs tur aizskrien uz to darbu, paši nav atķēguši, es neko nesaprotu, kas te notiek. Tu var 5-10 minūtes ātrāk piecelties vai 5. Palūgt Dievu, nu, viņu vadību, sakoncentrēties, un tu ej normāli, tu uzreiz nav, tu, tā, nu, tu sakoncentrēsi savus domas, kad jau tu ar Dievu sarunājies, tu sakoncentrējies, viss, o, te uzreiz skaidri, es tur varētu šodien to izdarīt, te uzreiz parādās kādas idejas. Tā, ja mēs aizskriem, mēs to dienu noskrien, to visu tur nenormālos kilometrus noskrējuši, ja neko nav izdarījuši, nekādas kārtības nav. Vēl ko, tieši man tagad doma atnāca, man tāds rakstviet bija, ko pirmā, es nezinu, kurā mozā bija rakstīts, viečeri ūtra, nu, tur Dievs, ka tu vakarā jau gatavojies rītdienē. Vakars rūpējas par nākošo dienu. Nevis rīts rūpējas par dienu, ka tu domā, ko tu darīsi, a tu jau vakarā saplāno visu savu nākošo dienu. Un kad tu to jau izplānies, tu jau celies augšā, tu jau zini, ko tu darīsi. Tev nevajag domāt, ko darīt. Tu jau varu pagulēt, pat ilgāk tev sanāk pagulēt. Tu jau zini, man 9:00 jābūt tur. Tu jau celies augšā, man jāpieceļās 7:30. Tu saproti, cikos tev jāceļās. Tā tu piecelies, pēdējā brīdī piecelies, un tad skrien uz to darbu. A pēc darba tev, nu, tu tam ir visā tam ir, un tu ne, nu, citiem nav sakārto tā diena. Un tāpēc haoss rodās mūsu dzīvē. Un tādī haosā Dieva nav. Dievs nav haosā. Viņš ir tur, kur ir sakārtot. Viņš ir atrodās. Ja mūsu dzīve ir sakārtot, Dievs vienmēr būs mūsu dzīve. Ja mūsu dzīve būs šitā te, tur Dieva nav vispār. Un nevar būt Dievs. Un viņš ir kārtība Dievs. Viņš ir iedevis savu vārdu, un pēc to mums ir jāsat. Un vēl ko es gribēju šitā rakstiet, ja Dievs, un tur viņš kā apsolījums visam tam, ko mēs atkal runājam, ir apsolījums. Vienmēr ir apsolījums, ja mēs pa kaut kur runā, Dievs kaut kur ir apsolījis, ka tas vārds darbosies. Un Romieši 8:32,
ir rakstīts par to, nu, ka šie apsolījumi, ja viņš to var izdarīt mūsu dēļ, kā viņš nedos to visu citu. Tur rakstās, rakstvietā rakstīts, viņš jau savu paša dēlu nav saudzējis, bet to par mums visiem nodevis nāvē. Kā tad viņš līdz ar to mums nedāvinās visas lietas? Nu, ja viņš atdeva savu vientiesīgo dēlu mums, kā viņš mums nedos tur to, ko mēs viņam nepaprasīs? Vai tā ir lielāks upurs par to, ko viņš varēja mums dot? Vai tad, nu, viņš, nu, ja jau viņš redzētu upuru, ka viņam gadot mums kaut kādu, lai glābtu pasauli, kaut kādu tur māju vai ko, tad viņam tas nebū, nu, viņš atdeva visu, kas viņam ir. Tā viņš parādīja savu mīlestību, ka viņam nav nekas žēl priekš mums. Nu, tā mīlestība izpaužas tā, ka viņam nav nekas žēl. Ja viņš nepažēla savu dēlu par mums, tā viņš viss gatavs mums dot. Vienīgi vai tas mums ir vajadzīgs. Nu, nekas jau nav. Citiem jau arī, kad mēs, nu, ir jau laiks, kad Dievs grib, nu, mēs jau kā sakam, gribam aprecēties, ja? Varbūt tajā brīdī mēs vēl nav gatavi tām laulībām, jo jāsagatavo ir mūsu sirds. Nu, sirds. Varbūt mēs jūs skrien pārskrējuši, a mūsu sirds vēl nav gatava. Un tās laulības jau nebūs ļoti, nu, svētīgas, ja tā sirds nebūs sagatavota. Un tajā draudzējas arī, kad draudzējas ar meiteni, tur jau uzreiz kā, nu, nečupojās kopā. Ir kāds laiks. Viņi saka, nu, 8 mēnesi padraudzējas ar viņus, paskaties, kas tad pēc 8 mēnešiem būs. Jo mīlestība nekur neizzūd. Ja tā ir no Dieva, viņa ir mūžīga. Ja Dievs to cilvēku ir Dievs, viņš jau nepazudīs nekur. Ja tas cilvēks nebija no Dieva, tad pa to laiku kaut kas parādīsies, tas, kas tev nepatiks. Nu, tu redzēsi, ka kaut kas tur nav nešķīmējusi kopā. Man tā bija pasaulē, es domāju, man to tā ir ritīga, es jau tur laimīgs. 3 mēneši tur kā tāds puķis izlien ārā no tā cilvēku. Nezinu, kā sadzīvot ar to cilvēku. No sākuma bija tāda, so, izrādās, ka motīvs jau bija izmantot mani izmantot. Motīvs bija vispār, nu, no sākuma tēlo, ka viņa tāda labiņa, īstenībā tur iekšā nebija tas sirds, tā nebija īstā sirds. Un es, kad man bija Dievs Ukrainā atkrēja vienā brīdī to, kad es tam skrēju pēc tām meitenēm, un Dievs man tā apstādināja, ka mācītā akadēmija mācījos tieši tajā brīdī, un Dievs man apstādināja, un tādu atklāsim Dievu, nu, es pa krievis pateikšu, bet es tev pa krievis man atnāca atvēlēts, ņi izšķī jījo, a izšķī miņā, nekā bija, izšķī, nu, ķipa, meklē man vispirms, un tad viņas, ja tu atradīsi vispirms mani, tā viņa tev būs mūžīgi, a ja tu atradīsi viņas pirms mani, to tas viss, tu vairs, kā, nu, savaldzinās, viņa tev savaldzinās, tā miesa tev savaldzinās, un tur jau vairs nebūs vadības svētā gara, tādās attiecībās, tu pats izvēlējies viņas. Nevis Dievs tev ļauj savienot viņas ar tev kopā, tu pats, un ļoti grūti jau tās patom izmainīt savu sirdi, ielaist Dievu pirmajā vietā, un tā meitene būtu otrajā. Tev atkal jādarbojas tur laiks, saka, kurš ar savu sirdi, lai tur izmainītu visu. Tādēļ jau Dievs grib mums pareizi, lai mēs tās lietas zinātu, kurš. Ja mēs tās lietas pareizi darīsim, tad mēs nekritīsim visu. Un mēs laiku netērēsim. Tam es, piemēram, caur visām tām skraidībām patērēju tur 14 gadus savu dzīvi. 14 gadus viņi vienkārši bija skrien, kaut ko meklē, kaut ko, ko. Dievs man nemaz... Kā bija partnerī, bija sveitī, bērns ir sveitī, partnerī bija sieviete. Ziedoja līdzeklis bērnam, sievai. Tā kā viss bija. Un tur jau nevajag 8 mēnešus. Tur nevajag 8 mēnešus pilnīgi, viņas par to cilvēku pietiek saprast pat nedēļu, divas, par 8 mēnešu nav vajag. Tā liekas. Tur, kad tu sāc dzīvot ar cilvēku, tad tur, kad tu neesi kopā ar cilvēku, tad tu viņu redzi no malas, kad tu sāc dzīvot ar cilvēku kopā,
tur tā, ir jau tie bita vīti, apstākļi, tur viss tas sākās. Nu, tur, man, ka... man personīgi bijis tā, ka es palūdzu Dievu, un Dievs vienkārši atklāja tieši, un tie jau saproti, kas notiks nākamajā, otrajā dienā un trešā dienā. Tādēļ jau draudze ir mācīta. Nē, ir, ir jau kārtība draudze, ir kārtība, ir mācītājs. Tu pieeji pie mācītājiem paprast, kā man rīkoties tādā situācijā. Ja mācītājs svēta, viņš saka, labi, tu šobrīd var, viņš tev, tev jau vajadzīgi svētīt tam attiecībam. A ja mācītājs saka, nē, vēl nav laiks mums būt kopā, nav, nu, jūs vēl nav gatavi tam, tad tev ir izvēle paklausīt mācītāju vai iet tu savu ceļu, ko tu gribi. Nu, kā tu, kas tavā dzīvē ir prioritēt? Ja tavā dzīvē ir prioritēt mācītājs, tu klausīs viņu. Ja tavā dzīvē tev ir tavs jā prioritāte, tad tu klausīsi tikai sev, viss darīs, kā tu gribi. Tāpēc jau, draudz, ir kārtība. Ja mēs to kārtību šitā būjam šitā te, tad nekas mūs dzīvē labs nebūs. Paši mums vajag ievērot tu kārtību. Mācītājs varbūt citreiz būt nepareizi runāt, bet ja mēs klausīsim mācītāji, Dievs iemācīs mācītāji tajā situācijā, kuru viņš bija nepareizs. Un mēs arī tādā situācijā, mūsu, kā Dievs māc, mūsu uzdevums ir būt paklausīgiem. Jo Jēzus Kristus jau bija paklausīgs savam Dievu tēvam. Un draudz galvu jau ir ne jau mācītājs, pats Dievs ir draudz galvu. Nu, ko viņš izmantos? Nu, viņš izmantos, nu, katrs jau var stāvēt šī vietā, katrs var sev nolikt šī vietā, bet vai tu uzņemsies atbildību, katrs svētdien būs šī vietā, neskatoties no taviem apstākļiem, neskatoties, kā tu jūties, katru svētdien tu šeit tu nedrīkst te būt, tev nebūt šeit, tev jābūt katru svētdien šeit, tu nedrīkst kaut ko izvēlēties citu, tev ir visu dzīvi, kurš jābūt te. Tu ir nodēvies Dievam uz visu dzīvi. Un tikai tā cilvēka Dievs saka slēdzot. Ja tu nav nodēvies, tu 71 nedēļa es būšu Dievkalpojumu, otru nedēļu nebūšu. Dievs tev nesvētīt, nevarēs svētīt. Viņš jau zina tev dzīvi līdz pašam galam. Viņš ir alfa un omega. Viņš ir sākums un beigas. Viņš zina tev dzīvi līdz galam. Viņš tev deva to dzīvi, viņš arī zina, kad viņš tev atņems to dzīvi. Viņš jau visu to zina. Tādēļ tev vienkārši ir, tev, mūsu katru labā ir vienkārši būt ticēt visam, būt paklausīgam tos, ko Dievs runā, jo, nu, mācītājs jau nav jau, nu, no paša sākuma viņš jau tur nenormāli gudrs, tur nenormāli zinošs viss. No sākuma mācītājs ir, viņš jau tāds pats cilvēks, viņa ir, vienkārši viņam ir sirdi sākt cilvēkiem kalpot, viņam sirdī Dievs iedēvs tādu atklāsmu, ka viņš vēlas, viņam vēlmi ir savu dzīvi atdot Dievam, nu, un viņš Dievam saka, jā, es būšu gatavs kalpot. Ketrīna Kūmane ir tāda liecība, es atceros, 5 cilvēkiem Dievs piegāja, viņai atklāsmu pēc tam Dievs atklāja, es piegāju pie 5 vīriešiem. Nu, ja tie visi vīrieši Dievam pateica nē. Un Dievs pienāca pie tāds maziņas sakumpus sievietes, nu, paskatoties uz viņu sakumpus sievieti, un viņa teica Dievam, jā, es esmu gatavu atdot savu dzīvi tev. Un kā Dievs viņus lietoja? Viss notika, tanīs draudzēs tur kaut krakšķē, nu, cilvēku cēlas, paralizēt cilvēku, viss taisni bija, nu, kā tas iespējams. Vienkārši viņā pateica, jā, es jau, kad cilvēks, kad stāvu šeit, es neko nevaru izdarīt. Ja Dievs neko nedara, tā viss tas, ko te runā, tas ir pupmīs, kurš tu nekas nenotiks no tā visu. Ja man nelieto Dievs, tā es varu runāt, un mēs tā runāsim, un nekas te nenotiks. Visam ir ticība. Es ticu, ka viņš 5 gadus man ir, nu, tur Ukrainā, kaut kam viņš man ir gatavojis. Kaut ko viņš grib izveidot šeit Latvijā, kaut ko. Jo daudz ko Latvijā te nenotiek, daudz ko Dievs grib darīt, te nenotiek vēl lietas. Vēl pagaidām nav draudzēm kaut kā atvēries tas, ka, nu, kaut kas jādara vairāk, ne tikai vienkārši
jārunā vārdi. Nav tas, nu, tas nav Dievs. Dievs negrib tikai runāt, runāt un runāt un runāt. Dievs grib darīt, ka viņš grib darīt Latvijā lietas. Viņš grib šobrīd rūpēties par pensionāriem, rūpēties par bāriņiem, rūpēties par daudzbērnu ģimenēm, rūpēties par slimniekiem, bezdarbniekiem. Viņš grib kaut ko šeit lēlstī reāli izveidot. Nu, viņš negrib tikai runāt, runāt un runāt. Nu, runāt mēs, nu, runāsim, runāsim, visu to dzīvi norunās. Nu, tolks, ka mēs to dzīvi norunās, norunās un atstās aiz sevim nekādus darbus, kurš griezus grib redzēt. Mums jau jāatstāja kaut kas aiz sevim. Mēs jau var to draudz savākt un priekš to draudz runāt visu laiku. Kā apust, nu, tas, nu, Ukrainā tas mācītājs, viņš teica, ka daudz cilvēku savāc tur, 200 cilvēks, viņi nomierinās, viņi vairāk tālāk netiecās. 200 viņam apmierina tur, nu, draudz normāli uzstās, ir cilvēki, patstāvīgi nāk, un viņi netiecās tālāk. A, Dievs jau grib turpināt to darbu, to draudz, viņš grib vairāk darīt. Nu, kā, piemēram, tu Ukrainā tev draudz, atver vienu kanālu, nākošo, trešo, ceturto, tur atplešās, plešās viss. Nu, vēlās, kuroč, Dievs vēlās šeit darīt lietas, kuroč. Latvijā viņš jau negrib tikai vienā valstī, viņš jau grib Eiropā to visu izveidot, to, jo šobrīd jau visi tie ļaunie gari sagrābuši to Eiropu, tie musulmaņi tautas, visi tos Vācijā, kur tur pilns, tiem Francijā, tur jau Francijā, cik es skatījos, tur 60% jau nav francijuši jau vairāk, tur jau visi kaut kādi iebraucē jau. Saka, tā valsti sagrābt jau tenī garāk, tas gars jau sasaist to valsti. Un Latvija jau, arī visi puses valsti jau brauc, projām, ne jau viņi brauc tāpēc, ka piespieda apstākļiem brauc, projām, padevis, valstī nav, nerūpējas par savu cilvēcu, valsts nerūpējas par savu cilvēcu. Viņi nerūpējas. Ja jau te būtu rūpēties, ja cilvēks normāli varētu dzīvot šeit, tad jau viņš nebraukt uz Angliju dzīvot uz visām pasauli. Viņš grib, Dievs jau negrib, lai tu, viņš jau iedevis tev Latvijas tautē, lai tu šeit darītu to darbu, ko viņš grib lietot to Latviju. Bet lai viņš to varētu darīt, kādam ir jāuzņemās atbildība un jāsāk pa to lūgt. Un šodien mēs to, no šīs dienas, mēs arī sāksim pa to visu lūgt. Ja tālāk ir tāda rakstvieta, jo daudz kristieši saka, ka jaunajā derībā nav runāts par desmito tiesu. Es pats, kuroč, nu, nu kādu laiku, es arī tā, nu, šaubījos, es nebiju to rakstvietu atradis, arī nesen es to izlasīju. Tā ir Lūkas evaņģēlī 11. nodaļa no 5. līdz 10. pantam. Es izlasīšu, nu, kas apstiprina, ka jaunajā derībā desmito tiesu ievēroja kristieši. Un viņš sacīja, kuram jūsu starpā ir draugs, ja viņš pie tā, šī nav tā rakstīja, tad šī, nu labi, šī šo arī izrasīšu. Un viņš sacīja, kuram jūsu starpā ir draugs, ja viņš pie tā noietu nakts vidū un tam teiktu, mīļais, aizdod man trīs maizes, jo mans draugs no ceļa pie manis ir iegriezies, bet man nekā nav, ko viņam celt priekšā. Un tas no iekšpuses atbildētu un sacītu, neapgrūtini mani, durvis ir jau aizslēptas, un mani bērni ir jau pie manis gultā. Es nevaru celties un tev iedot. Es jums saku, ja arī viņš neceltos un nedotu, tāpēc, ka tas ir viņa draugs, tad viņa neatrātības dēļ tas celsies un dos viņam, cik tam vajag. Tā arī es jums saku, lūdziet, tad jums taps dots. Meklējiet, tad jūs atradīsiet. Klauvējiet, tad jums taps atvērts. Jo ir katrs, kas lūdz dabū, kas meklē, atrod un kas klauvē, tam atvērs. Dievs te mums māc ar neatlaidību. Nu, lai mēs nepadoties pusceļā, lai mēs neatlaidīgi lūgtu par to, ko mēs gribam. Neatlaidīgi, ja mēs gribam izmaiņu Latviju, tam mums ir neatlaidīgi jālūdz, līdz tam brīdim, kad mēs reāli fiziski to visu ieraudzim. Mums vienkārši ir jāpienojas, nu, jāsavāc tādu draudz, vienos domās, vienā garā un vienā redzējumā. Jābūt draudze, lai nebūtu kaut kāds domstarpības vienam ar otru, jo tā draudze agri vai vēl kaut kur sabruks. Draudze jābūt labāk tur 10-20 cilvēki, kas ir vienās domās, tie izdarīs vairāk nekā 100
sadalījušies pa kaut kādām grupiņām. Ir jau draudzes, kur tur 50 cilvēku savā grupiņā, tur 50, un nav visi tā draudze viena. O tā draudze mums vajag visi vienā, lai viņi būtu, kā tur Bībelē rakstīts, ka vienotu draudzes sātans, ka, nu, kā tur es... Elis vārti neuzvarēs. Neuzvarēs, Elis vārti neuzvarēs. Vieno draudze Elis vārti. Ja draudze atradīsies viens, kurš tipa ļoti labi viņš, bet viņš tur staigās tā visu laiku, tad viņš vienam saks, tā pasklausies to mazu, kaut kas mācītiem nav kārtībā, viņš tā nāk, tu jau viņi liksies, viņš tāds ļoti svēts, kurš balta gaisma draudze, kā tur Ukrainā mācīja, ka im, tieši tie cilvēki ir paši bīstamākie, tie, kas ir paši labākie draudze, kie tur skrien visu laiku mācītājiem pakaļ, viņš saka, es no tiem cilvēkiem baidos, jo es zinu, ka kaut kas tur nav ritī, jo tie cilvēki, kas ir reāli, nu reāli, viņi pazemīgi, viņiem sirds ir savādāk. Viņi tam gribēs kalpot, viņi neskries, nu, viņi nāks pie mācītāja, prasa, kā es tev varu palīdzēt. Viņi, nu, kaut kā, viņiem tās sirds ir bišķi savāk. Tie cilvēki, kas, nu, ar motīviem, viņi ar laiku atmaskosies. Nu, viņi ar laiku atmaskosies, jo Dievs saka, kad viss tas noslēpumas ar laiku krūs skaidrs. Viss apslēptais nāks gaismā. Nu, nāks gaismā. Es vienkārši platviski, es krieviski visu laiku, tad man jāsaka krieviski, es vienkārši krievi. Es kaut kā visu to Bībeli, man tur arī Latvijā, Ukrainā bija tā, es aizmirsu Bībeli latviešu, un tā uz to laiku es sāku krievu Bībeli lasīt. Un to laiku pagāja 5 gadi, es to latviešu Bībeli tagad sāku lasīt. Tikai tagad es viņu sāku lasīt pa latviski. Un es gribēju to 18, nu, laikam tas bija 18. pants, paskatīšos tā pareizi, lai es to gribu izlasīt. Jā, tieši tas 18, kur pa 10. ties, to, ka kristieši 10. ties jaunajā derībā izmanto, ievēroja. Divi cilvēki aizgāja uz templi Dievu lūgt. Viens bija farisejs, bet otrs muitnieks. Farisejs nostājās un lūdza pie sevis. Es tev pateicos, Dievs, ka es neesmu tāds, kā citi cilvēki, laupītāji, ļaundari, laulības pārkāpēji, vai arī kā šis muitnieks. Es gavēju divreiz nedēļā un maksāju 10. tiesu no visiem saviem ienākumiem. Turpretī muitnieks iztālēm stāvēdēms neuzdrošinās pat acis pacelt uz debesīm, bet cita pa savām krūtīm un sacīja, Dievs, esi man grēciniekiem žēlīgs. Es jums saku, viņš nogāja savās mājās taisnās labāks par otru, jo katrs, kas pats paaugstinās, taps pazemots, bet kas pats pazemojas, tas taps paaugstinās. Tas ir Lūkas evaņģēlija 18. nodaļa no 10. līdz 14. pantam. Tas rakstās, ka farisejs pats atklāja, ka viņš tajā laikā, kad Jēzus bija uz zemes, viņš ievēroja 10. tiesu. Nebija nekāds tur atcelts, neviens nebija draudzējs atcelts. Tas ir reāli Bībelē rakstīts, ka farisejs pats ievēroja to 10. tiesu. Jo daudz reliģiskās draudzes noliec, kur rakstīts jaunajā derībā. Ot, man pašam, es to nebija ievērojis, ot, pašam nesen atnāca rakstviet, ka tur ir viss tas tiešām rakstīts. Un tad pēdējo tādu rakstvietu, nu, lai mēs paspētu līdz, vismaz līdz 5 pabeigt, pēdējo rakstvietu es gribētu jums dot, kas man ienāk uz sirdī, to, ko Jēzus parādīja atšķirību, kā jāziedo. Nu, viņš parādīja, tur ir tā rakstvieta. Lūkas evaņģēlija 21. nodaļa, 1. un 4. pants, kā jāziedo, ar kādu sirdi. Nu, kad mēs to ziedojam naudu, mums liekas, ka neviens mūs neredz, un neviens neredz, kā mēs to darām. Ir, nu, Dievs, kas to viss redz, nu, viņš redz mūsu sirdi, nu, mēs tur neapmānīs, kā, nu, labāk, ja mums tās sirds ir, nav tam gatava, labāk to nemaz nedarīt, tas, nu, tas ir grēks, īstenībā ziedot ar nepareizu sirdi ļoti liels grēks.
Un tā nauda jau nevienam nav vajadzīga īstenībā. Dievs jau grib, lai mēs to sirdi izmainītu, lai mums tā nauda nepielīp mūsu sirdī. Pats svarīgākais, lai tā materiālā pasaule nebūtu pielipus mūsu sirdī, jo savādāk Dievs nevarēs mums svētīt. Viņš mums iedos kaut ko, mēs vairāk sāks cienīt to lietu nekā Dievu. Tas ir ļoti, tas ir tas, kas mani atklājies par šiem gadiem. Un tur rakstās, viņš savas acis pacēlis redzēja bagātos savus ziedojumus metam tempļa šķirstā, bet viņš redzēja arī, kad kāda nabaga atrētne tur iemeta divi artavas. Nu, tas bija kaut kāds viņiem tajā laikā mērvienība, kas naudas mērvienība. Un sacīja, tiešām es jums saku, šī nabaga atrētne ir vairāk ziedojusi nekā visi, jo visi citi ziedojuši no savas pārpilnības, bet viņa ziedojusi no savas trūcības visu savu padomu. Nu, viņa atdeva visu, kas viņai bija. Nu, viņai Dievs uzrunāja tajā brīdī ir daudz reiz, ka mums nav daudz ko ziedot, un mēs sakām, nav jēgas ziedot, nav jēgas atdot to mazumiņu. Dievam jau nav viņš jau neskatās tās mērvienības, jo kristietis, kas ir nesen pienācis pie Dieva, Dievs jau neprasīs tev tur uzreiz, tu jau augi ticībā, tu jau nesāc no lieliem ziedojumiem, tu sāc ar mazumiņu tur. Nu, nezinu, kāda ticība tev šī brīdī ir, ar tādu ticību tu sāc ziedot. Cik tu var šobrīd, tas, kas tavu sird uzrunā, to tu arī dari. Tev nevajag uzreiz tur šikoties, tu mesi tos lielos pits. Labāk mazumiņu atdod ar tīru sirdi, nekā atdod to lielumu ar pēc tam mēnešu beigas, un kurš, noziedoja to naudu, kurš tagad jādzīvo šitā, kurš tu visu to mēnesi staigā, un nākošo mēnesi pienāk atkal tā reiz, ka jādziedot, kurš iet arī draudzi, neapgatavs, kurš tu jau nevar, kurš tev sirds, kurš nav ticība. Labāk pa biškām audz paplašina savu ticību, paplašina viņu, nesāc tur milzīgiem to visu šito. Vienīgais, kas tev ir jāievēra, tā ir desmitā tiesa. Viss pārējais sāc ar to, ko tu var atļauties. Tikai desmitā tiesa. Pārējais viss ir pēc tavas izvēles, pēc tavas sirds. Pārējais viss pēc tavas. Desmitā tiesa vienkārši Dievs saka, ka nevar viņu nedot. Desmitā tā ir obligāta. Un tagad es vienkārši iedošums mūsu darbības lauks un to, ko es internetā paskatījos, pie kā mēs strādāsim, kas mūs, pa ko mēs lūksim, un kas Latvijā šobrīd, kas notiek Latvijā, kāda ir tā situācija, cik ir pensionāri skaits. Nu, es labāk rakstīt, viņam redzēs tur visu, var redzēt tur visu, kas rakst. Un pirmais, kas man sirdi, kas ir Ukrainā, ko mācītājs mācīja, ir, kas vismazāk par sevi var parūpēties, tie ir pensionāri, jo viņi ir veci, viņas darbā neviens pat neņem, kur pensionāri, tagad jau tur vispār darbā pēc gadiem, jo vecāks jau tev citur pat neņem darbos, un pensionāriem šagad tā sātens izdādījis, ka viņi vispār bezspēcīgi Latvijā, pensionāri, tie, par ko mums vajag lūgt, lai Dievs mums do iespēju par viņiem rūpēties. Uz doto momentu, to, kas internetā izlasīt, ir 551,358 pensionāri. Tas skaitot mums visu Latviju, viena trešā daļa pensionāri dzīvo. Un viņiem izdzīvot Latvijā, tas ir pat gandrīz fiziski neiespējams. Vienīgais, kas viņus var audzināt viņu ticību, tas ir uzticēt, griezties pie Dievu. Es tev reāli pensionāriem saku vārdu, ka jums vajag Dievs. Bez Dievu jūs dzīvosiet tā, kā jūs dzīvojat. Ar Dievu visi būs savādāk. Otrais, kas ir ļoti bezspēcīgi šobrīd uz zemes, ir bāriņi. Latvijā bāriņi, to, kas man sirdī ir nācis. Jo vecāki viņus ir atstājuši, un viņi šobrīd atradās bāreņu namos, un cik es zinu, tā
īpaši valdība, viņi neatbalstos bāriņams. Viņi šobrīd paši meklē ziedojumus un meklē cilvēkus, kas viņus var atbalstīt. Viņi paši tie bēra, un to Ukrainā ļoti daudz draudz atbalstīja tāds tos bērnu namus, kur bērni ir. Sūti viņiem finanses, pārtiks, lai viņa būtu viss labākais ēdiens. Un tāds skaits, Latvijā ir bērni 5473 bērni, kuriem nav savu vecāku, viņi paši nu, nevar sev apgādāt. Līdz, viņi jau atrodas tur laikam līdz 18 gadiem bāriņu namus. Cik gadiem viņš tur? 18. Nu, uz 18 gadiem. Un kādu viņu savu bērnību tur bārniņu namos redzēs, tas arī mēs varam viņiem lūgt Dievu, lai Dievs dod sponsors, kuri atvers sirdi. Mums pašiem būs stīts, jāizbrauc būs uz tiem bārniņu namiem, jāpaskatās, lai mūsu sirds saprast to visu, kā tur viss notiek vispār. Nu, paskatīties, kāda apstākļos viņi dzīvo tur vispār. Ir jau tie pansionāti, arī tur jau cilvēki dzīvo. Viņiem vienkārši nav izējis, viņi iet uz pansionāti dzīvot. Un cik es zinu, tad tur pansionāti ir tāda atmosfēra, ka tur nu, ne īpaši viņiem ir dzīvošana. Un tālāk ir tās daudzbērnu ģimenes. Trešais, kas ir tas, kas man ir sirdī, daudzbērnu ģimenes. Un es pats no daudzbērnu ģimenes, tāpēc es viņus saprotu. Ja es tiem būtu dzīvojis daudzbērnu ģimene, tad varbūt es viņus neapzinātos. Mums jau pašiem nemaz bērnu ģimene, tur arī katram mammai 4, tēvam 5. Tā, nu, lai viņus viss aprūpēt skolā, tagad aizvest. Māsai, mums māsai 13, kā to visi dabūt gatavais, to vispār nesaprotu. Nu, tagad, lai vienu bērnu aizvest uz skolu, nu, normāli naudiņu vajag, lai vienu bērnu uz skolu aizvest. Ja divi bērni, kas ir tur atšķirīgi, tur nepilnos gados, tam 2-3 gadi, divi bērni, tas jau, tur jau grāmatas arī tagad maksas viss jau, nes, tagad jau neko pavēlt, man liekas, nedod skolā, agrāk jau... Bērnauts arī maz. Maz. Tādēļ, tad daudz bērnu ģimenes uz doto momentu Latvijā ir 39 tūkstoši ģimenes, 39 tūkstoši daudz bērnu ģimenes. Kuram ir vairāk pat vienu bērnu, un tie divi un vairāk bērnu. Citiem tur ir, kuri, nezinu, ceturtā ir tā sfēra, kur mēs vēlamies darboties, ir slimnieki. Nu, es nezinu, kā platis cilvēki, kuri ir problēmas ar veselību. Nu, kuri šobrīd ir uzskaitē. Slimnīcas, nu viņi nav... Tie ir invalīdi, ja, tā kā domā? Nē, nu cilvēkiem, kuriem kaut kas organismā ir kaut kāds, nu vajadzīga ārsta apmeklēšana, nu kaut kādi... Kaut kas, nu organismā, nu pilnīgi veseli viņi nav. Ir tādi 232 tūkstoši cilvēku Latvijā. Kuri ir ārsti uzskaita. Nu, tas ir vecais kaut kāds apstīm, varbūt tagad ir vairāk. Nu, tas tā mums, lai mēs saprastu, ka es domāju, ka tas viss skaitas ir nu, vairāk nekā, jo tagad pasaulē tās slimības ir, kā jau es, man ir tāda saprašanas, to sātans pats, visāds fibrons tās slimības, sātans pats tās slimības veido, ir visāds tur, viņi izplatīja slimības, viņi caur cūkām kaut kā, es ir redzēju, caur cūkām es ir dzirdējis, ka izplata slimības. Viņi speciāli met kaut kādās bedrēs tās cūks, viņas tur ir miruši, un ar laiku viņas satrūdē, un tas viss iziet tam ir pasaulē, ar vēja palīdzību tās visas slimības nododās pa valstīm, karoši. Un cilvēki saslimst ar tām slimībām. To visu to visu dara paši cilvēki. Paši cilvēki, kuri nav svētā gara vadībā. Viņi vienkārši ir sātana advokāti uz šo zemes. Sātans viņus izmanto, lai šīnī pasaulē būtu. Jo sātana, kā sātana uzdevums uz šīs zemes pēc iespējas vairāk iznīcināt cilvēkus. Un viņš pats izmanto cilvēkus, lai šīnī pasaulē būtu vairāk cilvēki, kas slimo tām slimībām. Un viņš rada, ir laboratorijas, kuri rada visus tos visus.
To neviens nezinu, ir slēptās laboratorijas, kur darbojās ar viņu, viņi tik iedziļinājušies, ka viņi pat zina, kā uztaisīt slimību, kas tur jādara viss tur, lai slimība būtu, lai tā slimība izplatītos. Un viņi pēc tam, es nezinu, kā viņi tur izdara, gaisā to viss kaut kā izdara un viņi izplatās. Un viņi izplatās pa visu pasauli un pēc tam cilvēki kaut kāds jaunās, ir jau tāds slimības, kas nekad nav bijuši, parādās kaut kāds jauns slimības, kur ārsti nemaz nezin, kā viņas izārstiet, nav nemaz sāles uz tām slimībām. Un kamēr tā ārsta izdomā tur kaut kādu paiet gadu, pa to laiku atkal cilvēki ir nomiruši, nenormālā čupis cilvēki. Pasaulē katru sekundu kaut kas mirst, katru sekundu, kamēr mēs šeit sludinām, pa šito laiku ir nomiruši un piedzimuši miljoni, tūkstošiem cilvēki, es nezinu, vai miljoni un tūkstošiem toši nepiedzimuši un miruši. Kamēr mēs šeit sludinām. Un pēdējais ir bezdarbnieki. Ot Latvijā šobrīd ir bezdarbnieki. Ot tas, ka ir tāds darba lauks, kur mēs varam darboties. Tas ir Latvijā, par ko mēs varam draudz lūgt, par šiem cilvēkiem. Nu, ja mēs pa viņiem lūgs, Dievs, kāds teiks, ievērsis cits cilvēku uzmanību. Nu, ka ir cilvēkas, ka par to nav vienaldzīgi, ka mēs neesam vienaldzīgi. Un viņiem būs, atradīsies cilvēki, kas arī būs vienās domās ar mums. Un viņi atradīsies tā cilvēki, kas ir simtpunktīgi, kas arī vēlēsies sadarboties. Un palīdzēt šiem cilvēkiem. Jo tā ir laba augsne. Nu, šī ir augsne. Šī ir augsne, kuri var sēt naudu. Nevis sēt kaut kādos tur veikalos, kur tā sēkla nekad dzīve nebūs. Viņi tur nopriekstamies kaut kā džemperi, netīšām ies kaut vai brauks mašīnu garām, uzšrakstīs un tas džempers, vai es maksāju tur 100 eiro, pēc tā izmazgās, un viņš jau vērtība, viņam ir puses reiz mazāk, 50 eiro, pēc vienu to, vai netīšām kaut kur aizķers uz nagliņu, kur viņš vispār nebūs vērtība nekārši. Tas materiālās vispār, vēl šitā ir vērtība. Kaut vienu pensionāru mēnesi mēs atbalstam, tas jau ir darbs, Dieva darbs. Kaut vienu cilvēku, sākot ar vienu cilvēku. Nav jau uzreiz, tur tos jau cipars nav iespējams uzreiz izveidot. Nav, nākot ar mazumiņu. Dievs redzēs, ka tu uzticīgs mazumam, viņš tev dos vairāk iespējas un tu varies ar laiku izdarīt kaut kādas liels darbs priekš Dievu uz šīs valsts. Un tālāk, ko es vēlējos, man tev pierakstīs, ko es tur vēl vēlējos. Tas būtu tāds, ko es gribēju jums pastāstīt, padalīties. Tu bankas konti jau var internetā, vai ne, paskatīties. Ja cilvēks, kurš grib ziedot, cilvēkiem jau jādod iespēju, ja tu viņam nedos iespēju, jau kā tā viņi uzzinās, ka var ziedot. Viņam jau ir jādod iespēju ziedot. Jo ir jau cilvēku uz šis pasaules, kur to vēlas darīt, viņi pat nezin, kur vienkārši. Ir jau daudz cilvēku, kam nav, viņi pat nezin, kur viņi tērēt ir cilvēku uz šīs zemes. Viņi pat nezin, kur to nav tērēt. Ir jau tādi cilvēku uz šis pasaules, ka viņiem tā nauda ir, viņi nezin, kur viņi likt. Tam viņi neusticās dot to naudu, tam viņi neusticās. Un viņi sēž to naudu. Es zinu daudz tādu cilvēku, ka man atnāk uz atklāsim. Ir jau tie lielie sportisti uz šīs pasaules, kas ir, nu, pasvalavēm. Viņi atbalsta labdarības iestādes, visus tos UNICEF, visi, viņi ir lieli ziedotāji tenies. Un tas pats Kristaps Porziņš arī Latvijā šobrīd daudz tur atbalstos jauniešus, lai viņi nenodzerās. Un narkotikas nelieto, viņš atbalsta šitos taisa basketbola laukums, tur, lai jaunatnē būtu ar ko nodarboties. Ja jau viņam būs ar ko nodarboties, viņi jau tur nesēdēs tenies visās lietās. Tādēļ mums Latvijā, lai jaunas glābt, viņam ir kaut ko jāizdomā, lai viņam būtu ko nodarboties. Kad jau viņi atradīs sev dzīvē, tad jau viņi nemeklēs narkotikas. Viņi jau, cilvēks jau sāk nodarboties ar to, ka šī bezdarbība viņam nav ko darīt. Viņš meklē kaut ko, kas viņam interesē. Ja viņš neatradīs Dievu,
tad viņš neatradīs, tad Sātans atradīs viņu. Ja Dievs neatradīs pirmais, tad Sātans viņu atradīs. Tas ir vienkārši tas, pie ko mums... Un ja mēs klusēsim, tad Sātans vairāk tos cilvēkus pievilks pie sevi. Ja mēs runāsim, dzīvo Dievu vārdu, kā Dievs mūs māc, tad mēs vairāk cilvēkus varēs paņemt sev līdzi uz debesim. Un mēs būs ar tiem cilvēkiem tur augšā tur paradīzē. Es uzrakstīšu to kontu, es nezinu, kur es viņu te varu uzrakstīt, šeit kaut kur es viņu uzrakstīšu, uz tā to rakstu. Nu, man šodien dzīvs tāpat, bet es vienkārši uzrakstīšu to draudzes konts, kurš ir oficiāls konts, kurš nav kaut kāds izdomāts, kas viss tā nav. Viss var pat bankas atskaiti, ja vajag, ja cilvēki kaut kam neusticās, tu visu to bankas atskaiti var uzdarīt, kur tā nauda gājas un kā viņai tik uztērēt. Tur jau nav, ka tas te viss ir kaut kādā apmānā darīts. Viss jau, ja mēs kaut ko saka, ka mēs darīsim, tad mēs jau arī darīsim. To jau var jebkurā brīdī pārbalīt mūsu, ko mēs te daram. Patiesi mēs daram, vai mēs kaut ko te apmāna cilvēks. To viss var pārbaudīt vienā minūtē, ja cilvēks kaut kāds aizdomas viņam ieviš var pienākt klāt paprasīt un kopā aiziet uz banku un tur to viss var viņam, viss bankā var to atskait par pēdējiem darījumiem, naudas darījumiem, kas tur ir bijis. To ievišu. Tas sponsorēs to bankas izdrakt 5 eiro. Tas, kas prasa, tas, kas dod. A, 5 eiro maksā? Jā, viņš tam dēlē. Nu, viss, ja jau tas... Mēnesi, pa mēnesi vienu. Ja jau tas ir vajadzīgs, nu, lai cilvēkam, lai viņš grib uzticēties, nu, kaut te... Tas jau... Labs konts nav redzams. Es viņu tūlīt iztaisīšu krāšanāk, nu, vienkārši tas... Lomasters. Nu, kas var jau piet pie tāfeles un apskatīt? Nē, varēja jau savu tos cipars, ko raksta. Kamera arī. Jā, bet vienkārši nu tā. Lai viss tas, to jau atkārt. Bet kas kameram neredz? Es jau noskaitīs vēl tos cipars arī. Es noskaitīs viss, es vienkārši uzrakstīs. Es vienkārši, nu, es jau nav pirmo reizi, es nezinu, kā tas viss izskatās tur, nu, caur otru pusi ekrāna. Un kā jums tas viss izskatās. Nosaukums šai biedrībai ir jauns sākums. Nu, ka tā nav, tās draudzes nosaukums ir. Un viņi ir reģistrēti šajā bankā, tā draudze ir reģistrēta. Viņi nav izdomāti tā draudze, viņi ir piereģistrēti, ka ir oficiāli iespējams uz šo kontu ziedot naudu. Šis konts jau nav pavēl, tas konts ir apmaksāts, viņš jau tiek maksāts par to kontu. Lai varētu tur viss tas notikt. Mēs ticam, ka Dievs darīs. Un šeit apakšā es uzrakstīšu reģistrācijas numurs. Lai viss ir oficiāli, kurš. Bez nekādiem tur jokiem. Tur internetā tie cilvēki, kas ir pieejams internets, var ieiet arī mājaslapā. Un tur viss ir. Es tam jau to tāfeli par pievilkt tuvāk kamerai arī vispārreiz apskatīties, nav jau tradis. Mājaslapi, jo ir... Viss tas ir izdarāms, ja tas viss ir dzīves sīkums. Mājaslapas nosaukums ir www.newbeginning.lv angliski viņš rakstās jaunais nākums. Mēs jau vietam šeit ir. Viss ir internetā, tas, to, ko es te uzrakstu, viņš ir, nu, varbūt cilvēki ir vienkārši, kuriem nav internets mājās.
Un tā mēs tagad vienkārši piecelsimies, palūksim par pāris minūtes par šo visu, lai Dievs reāli svētī. Es lūkšu pa krievis, vienkārši es nevaru pa latviski. Vai imēs Usa Kristā, dragacenī Gaspoģi, mēs sečās moļims ar Tebē. Vai imēs Usa Kristā, Gaspoģi, mēs prosim Tebē. Vai milas ētamu, Gaspoģi, mēs prosim, štobi Ti, Dīv ētavu, Gaspoģi. Mēs polnosti izdājomsa, Gaspoģi, priznājom, Gaspoģi, štobi bez Tebē mēs v ētoj stranē ničo ne možem izmenīt. Только Ты можешь, Господь, поддержать эту идею, Господь, мысли, Господь. Ты только это можешь, этот проект осуществить. Ты можешь дать этому проекту жизнь, Господь. Только Ты можешь привести людей, Господь, которые вместе с нами будут это делать, Господь. Что мы потом сможем Твое имя, Господь, прославить в этой стране, Господь. Что именно с этого дня, Господь, начнутся перемены в этой стране. Что мы каждое воскресенье будем здесь собираться 2 часа. На этом месте, Господь, также в прямом эфире, Господь, в Фейсбуке можно, Господь, каждый день, каждое воскресенье смотреть прямой эфир, Господь, и вместе с нами соединиться в одном духе, в одной мыслях, в одном видении и молиться за Латвию, Господь, за пробуждение в этой стране, Господь, чтобы в этой стране больше не было нуждающих, Господь, чтобы в этой стране была забота за пенсионера, была забота за сирота, сироты, была забота, Господь, за многодетных семей, Господь, за больных, за безработников, Господь, во имя Иисуса Христа. И мы верим, Господь, что в этой стране придет пробуждение, Господь, что загорится люди, Господь, которые будут вместе с нами делать эти дела, Господь, что мы увидим Твою славу, Господь, мы увидим, что Твое имя будет прославлено в этой стране, Господь, что эта страна будет процветающая, Господь, что в этой стране будет много людей, будет, Господь, видеть Твою заботу, Господь, что в этой стране люди увидят Твою, Господь, Твою милость, Господь, во всем, Господь, что они увидят, что Ты живой Бог, что они начнут верить, Господь, что Ты можешь дать все, что мы хотим, что Ты можешь исполнить все наши мечты, Господь, что нам не надо просить миру за помощь, что мы можем обратиться к Тебе, Господь, и Ты можешь открыть, Господь, Ты можешь открыть источники, Ты можешь открыть все источники этого мира, Господь, у Тебя вся власть на этой земле, Господь, Ты дал Сына Своего ради этого дня, Господь, чтобы с этого дня, Господь, началось, Господь, перемены, Господь, что мы сейчас, как власть имеющая, заступились за страну, заступились за нуждающих, заступились за те люди, которые слабые, которые в духовном мире ничего не могут противостоять, которые бессильны, Господь, которые нуждаются в молитве, которые нуждаются в поддержку, Господь. Поддержи во имя Иисуса Христа, дай нам жизнь, Господь, жизнь, Господь, во всем этом, Господь. Мы нуждаемся в Тебе, Господь. Мы нуждаемся в Тебе, Господь. Мы нуждаемся в Тебе, Господь. Произойди сейчас. Поменяй, Господь. Прикоснись сердца людей, Господь. Прикоснись им, Господь. Прикоснись во имя Иисуса Христа. Открой их сердца, Господь. Открой, Господь, людей, Господь. Проговори их сердца. Проговори во имя Иисуса Христа, Господь. Проговори, Господь. Проговори, Господь. Мы не можем без Тебя, Господь. Мы бессильны, Господь. Мы бессильны без Тебя. Мы беспомощные, Господь. Во имя Иисуса Христа, Господь. Мы так нуждаемся в Тебе, Господь. Мы так нуждаемся. Эта страна нуждается в Твоей благодати, Господь. Она нуждается в Тебе, Господь. Она нуждается в Тебе, Господь. Она без Тебя ничего не может, Господь. Ты видишь, как они стараются, Господь. Но им ничего не получается, Господь. Ничего не получается, потому что они делают по плоти, Господь. Они делают человеческими усилиями. Они не опознали Тебя, Господь. Они не увидели Тебя в своей жизни. Они не увидели, Господь, что Ты другой, Господь. Что Ты заботливый, Господь. Ты любящий, Господь. Ты тот, который заботится. Ты тот, который любит, Господь. Ты тот, который не оставляет, Господь. Ты тот, который всегда поддерживает, Господь. Ты ни одного не оставил. Ты меня 5 лет не оставил, Господь. И Ты не оставил эту страну. Она всегда в Твоей сердце, Господь. Каждый человек в этой стране Твое сердце. Каждый человек, Ты, Господь, каждый человек любишь. Ты каждого человека любишь в этой стране. Ты каждого любишь, Господь. Ты хочешь помочь каждого, Господь. Ты хочешь этого делать, Господь. Ты отдал Сына Своего, Иисуса Христа, ради каждого человека в этой стране. Он пролил Свою кровь, Господь. Он пролил Свою кровь ради этой страны. Он отдал Сына Своего. Ты отдал, Господь, Своего.
единородного сына, чтобы эта страна была спасена, Господь, чтобы эта страна была процветающая, чтобы эта страна была, Господь, здоровая, чтобы эта страна была все лучшее, Господь, во имя Иисуса Христа. Когда у других будут кризисы, в этой стране будет процветание, Господь, во имя Иисуса Христа. Огонь сейчас призываем, Твой огонь на эту страну, Твой огонь, Господь, излей свой огонь, Господь, излей свой огонь, излей, Господь, свой огонь на эту страну, излей свой елей, Господь, излейся, Господь, излейся во имя Иисуса Христа, излейся, Господь, аллилуйя. Спасибо тебе, Господь, спасибо тебе, Господь, за твою благодать, спасибо, что ты здесь, что ты с нами, что ты пребываешь с нами, что ты нас не оставляешь, что ты нас поддерживаешь, Господь, что ты посылаешь, Господь, людей, Господь, этого мира, Господь, в Латвию, чтобы здесь пришло пробуждение, Господь, чтобы здесь пришел прорыв твой, Господь, чтобы разрушили все жертвенники сатаны, что он здесь построил, Господь, что все его планы были разрушены, все, что он здесь замысло, что в эти планы, они не имели никакой силы и власть, чтобы на этом Латвии все дела дьявола были разрушены, все его планы были разрушены во имя Иисуса Христа. Разрушаем все твои дела, сатана. Разрушаем во имя Иисуса. Разрушаем во имя Иисуса. Разрушаем гора Массора, Кера, Равашира, Мазор. Мы тебе приказываем во имя Иисуса Христа. Убирайся прочь во имя Иисуса Христа. Прочь во имя Иисуса Христа. Прочь из Латвии, прочь во имя Иисуса Христа. Кера, Равашира, и связываем тебя, дух зависимости, тебя связываем, всякий дух страха в тебя, приказываем убираться прочь из Латвии, всякий дух неверия, сомнения, мы тебя связываем, дух жадности, мы тебя связываем, во имя Иисуса Христа, кора шида рама сура, кира рама рама шида рама сура, рама рама сура, рама рама шида рама сок, мы тебя, сатана, отправляем в преисподнюю, все твои бесов и демонов, мы сейчас отправляем в преисподнюю, во имя Иисуса Христа, во имя Иисуса Христа, во имя Иисуса Христа, и мы тебя, сатана, говорим, что ни один твой план, ни один твой замысел против Латвии не сбудется, не состоится никогда, во имя Иисуса Христа, во имя Иисуса Христа, все твои планы, они не сбудутся, во имя Господа Иисуса Христа, и мы заявляем в духовном мире, сатана, что ты под нашими ногами, ты под нашими ногами, все твои дела под нашими ногами, во имя Иисуса Христа, во имя Иисуса Христа, аллилуйя, Господь, спасибо тебе, Бог, что ты сегодняшний день пришел на это место, Господь, что ты с этого дня, Господь, в духовном мире мы заявляем войну, что мы с этого дня будем воевать за страну, что мы будем воевать за пенсионеров, за экономику в этой стране, что сейчас придет изменение в этой стране, изменение придет во имя Иисуса Христа, во славу Господа Иисуса Христа, придет здесь изменение, в Латвии придет изменение, во имя Господа Иисуса Христа, мы благодарим Тебя, Господь, что Ты вмешиваешься в этой ситуации в Латвии, что Ты сейчас вмешиваешься во имя Иисуса Христа, что не сбудется все, что здесь строилось годами, во имя Иисуса Христа, все эти системы, которые строятся, они никогда не сбудутся во имя Иисуса Христа. И мы благодарим Тебя, Бог, за все, что Ты делаешь в этой стране, за то, что Ты сильный Бог, что Ты всемогущий Бог, и Тебе нету ничего невозможного, Ты над всеми. Во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Спасибо Тебе, Бог. Амин. Амин. Paldies tur visiem, kas mūs skatījās. Paldies par šo dievkalpojumu. Paldies katrs cilvēks, kur bija ar mums. Tas bija viss, nu, tāds, ko es gribēju tur to padalīties. Lietas bija tās, kas, ko es laiku, dievkalpojumu laikā pašas man atvērās, ko es padalījos ar jums, to, ko es nebiju domājis. Nu, domāju, ka visā kopumā es pateicu to, kas bija manos sirds. Paldies katram, kurš klausies mūsu. Un katrs svētdien 2:00 Facebookā ir tiešās pārraides. Un mēs lūksim par visu šitām valdībām valstī, jo nevajag vienkārši samierināties tas, kas notiek valstī, jā, vienkārši vajag iestāties pret to visu. Un visu Dievs var mainīt uz labo pusi. Un nekas nav neiespējams. Viss ir iespējams. Un mēs ticam visam tam, ka viss būs kārtībā.
paldies jums visiem. Viss būs brīnišķīgs, slavu Dievam, jā. Jā, Dievs ir dzīvs.